Liels prieks jūs šodien redzēt šeit tik kuplā skaitā Hotel Bergs stikla zālē. Šīs dienas notikuma, tā teikt, iemesls ir šķīrēties un regulējums Latvijā, kas nav noslēpums, ir bijis kā tāds rūpju bērns jau kopš tā mazotnes. Sākumā tam ir ielikti varbūt tie nepareizie pamati, iemācītas nepareizās lietas, pēc tam vēlāk pusaudžu gados tas ir aizgājis neceļos, bet nu ar, protams, citu palīdzību tas lēnu garu ir rāpies ārā no nebūtības un nonācis atpakaļ uz pareizā ceļa. Manuprāt, tas zīmīgais mirklis, tā nonākšana atpakaļ uz pareizā ceļa, ir šogad pieņemtie likuma grozījumi gan šķīrēties likumā, gan arī cilvēku procesa likumā, par kuriem mēs šodien kopā ar veselu ekspertu plejādi jums pastāstīsim. Šodienas programmā ievadā es, Toms Krūmiņš, sniegšu varbūt tādu nedaudz plašāku ieskatu par to, kāpēc ir nepieciešams valstī, tā teikt, labs šķīrēties regulējums. Un nedaudz sākšu arī pastāstīt par šķīrētiešu apstrīdēšanas mehānismu, tieši spriedumu apstrīdēšanas mehānismu, kas līdz šim Latvijā nav bijis. Iespējams, šo tematu turpinās arī mani kolēģi Māja Tipaini. Pēc tam Rīgas juridiskās augstskolas asociētais profesors Aleksandrs Fillers izklāstīs, kādi uzlabojumi ir ad hoc šķīrēties regulējumā un kas tas tāds ad hoc šķīrēties regulējums vispār tāds ir. Pēc tam Latvijas universitātes asociētā profesora Zvērnāta advokāta Inga Kačevska pastāstīs par izmaiņām šķīrētiesnešu iecelšanas kārtībā. Pēc tam, ja nemaldos, būs īsa kafijas pauze. Savukārt jau pēc tam Zvērnāts advokāts, advokāta biroja Sorainen, partneris un tiesvedības prakses grupas vadītājs Valts Nerads pastāstīs par šķīrētiesnešu atlīdzību un šķīrēties izdevumu atlīdzināšanu. Savukārt Zvērnāta advokāta biroja Eleks Kļaviņš, partnere un tiesvedības prakses grupas vadītāja Daiga Zivtiņa pastāstīs, kādi tad ir jaunumi pierādījumu iegūšanas procesā tieši ar šiem te grozījumiem šķīrēties likumā. Secīgi kolēģis Sandis Bērtaitis no advokāta biroja Voles mums izklāstīs par prasības nodrošinājumu un pagaidu aizsardzību. Arī tur ir šādas tādas izmaiņas. Uzreiz gan jāinformē, ka kolēģis Sandis Bērtaitis zinām apsvērumu dēļ šodien nevarēja ierasties klātienē, un viņš mums pieslēgsies attālināti. Visbeidzot, kolēģis Jānis, tiesnieks no Baltijas starptautiskās šķīrēties, iedos tādu redzējumu uz šķīrēties regulējumu izmaiņām tieši no institucionālās šķīrēties institūcijas skatu punkta. Vispirms tātad par šķīrēties spriedumu apstrīdēšanu un to, kāpēc vispār valstīm ir nepieciešams labs un kvalitatīvs, moderns, efektīvs šķīrēties regulējums. Jums priekšā ir, nu, gan jau kādus gadus veca, bet tomēr diezgan aktuāla aptauja, ko ir veikusi Anglijas universitāte Queen Mary University kopā ar advokātu biroju White & Case, kur respondentiem, kas ir gan šķīrēties speciālisti, gan vadošie uzņēmumi pasaulē un tā tālāk, kopskaitā vairāk nekā 1000 respondenti, tik uzdots jautājums, kas tad ir tie iemesli, kāpēc darījuma puses izvēlās, teiksim, vienu valsti, kā šķīrēties procesa norises vietu un nevis kādu citu valsti. Un jāsaka, ka, nu, teiksim, visi pirmie četri svarīgākie iemesli, un pēc tam arī vēlāk, ir saistīti ar šķīrētiesas regulējuma kvalitāti. Gan reputāciju konkrētās valsts, gan šīs tiesības sistēmas neutralitāti, gan, protams, arī pašu šķīrēties regulējumu un likumu. Tā kā šie ir ļoti būtiski iemesli, kāpēc puses vispār izvēlās strīdus risināt, teiksim, Parīzē, Londonā, Šveicē un nevis kādā citā valstī. Pāris gadus vēlāk, 2021. Gadā, arī tās pašas aptaujas ietvaros, kas tiek veikta katru gadu, tika uzdots jautājums, kādas izmaiņas būtu nepieciešams veikt,
lai konkrētu šķīrēties sēdekli, konkrētu valsti padarītu pievilcīgāku šīm te darījumu pusēm. Un arī šeit vairums respondentu atbildēja, ka ir nepieciešama lielāka vietējo tiesu iesaista šķīrēties procesā. Tāpat arī jābūt ir šim te likumam efektīvam. Ko es ar to visu gribu pateikt? To, ka šķīrēties un regulējumam ir jābūt kvalitatīvam, lai puses vispār izvēlētos risināt savus strīdus šķīrētiesā un nevis valsts tiesās. Tā kā tas nav tikai kaut kas izdomāts, tā tam vienkārši ir jābūt. Un ir liels prieks, ka beidzot arī mums Latvijā šis regulējums ir nonācis uz pareizā ceļa. Neliela atkāpe, varbūt pirms pievēršos šķīrēties apsīdēšanas regulējumam, par to, kas vispār ir šķīrēties funkcionēšanas pamatā. Protams, tas ir šķīrēties līgums. Tas ir līgums starp divām vai vairākām pusēm, kurš izvēlās strīdus risināt šķīrētiesā, nevis kādā citā fórumā. Nu, klasiski tās ir vispārējās jurisdikcijas tiesas. Un tad jājautā, vai puses izdarot šo te izvēli, risināt strīdus privātā tribunālā, kas ir šķīrēties, un tomēr atsakās no visām tiesībām uz taisnīgu tiesu, kas cits starp ir ietverts arī Satversmes 92. pantā. Nu, protams, ka tas tā nebūtu nav. Nu, vienas puses, protams, ir šī te vēlme distancēties no vispārējām jurisdikcijas tiesām un panākt ātrāku, efektīvāku, nu, citkārt arī lētāku strīdu izskatīšanu. Bet no otras puses tomēr vēlas saglabāt nu, kaut kādas pamatiesības, kaut kādas pamata civilu procesuālos standartus. Un nesenajā arī Satversmes tiesas spriedumā Satversmes tiesa ļoti zīmīgi iezīmēja, ka neskatoties uz to, ka puses ir parakstījuši šķīrieties slīgumu, tas neatsakās no tādām būtiskām pamatiesībām, kā tiesībām uz pušu līdztiesību, tiesas neatkarību un iespēja tikt uzklausītam, kā arī tiesībām uz objektīvu tiesu. Jautājums, kā tad Latvijas valsts laika gaitā ir īstenojusi šo te kontroli pār šķīrieties procesu, lai šīs te tiesības, no kurām pat labprātīgi nav iespējams atteikties, tiktu ievērotas. Pavisam īsi, tas rūpju bērns, vismaz manā ieskatā, ir bijis tādēļ, ka brīdī, kad tika pieņemts civilu procesa likums 90. Gada beigās un tika atjaunots arī šķīrēties regulējums, likumdevējs pieļāva šķīrēties izveidot faktiski jebkurai juridiskajai personai un tad arī tie pusaudža gadi, tie, kas sagādāja tās problēmas, bija raksturīgi ar vairāk nekā 200 šķīrētiesām, kas ir izveidots Latvijā. Arī klātesošie kolēģi par to ir daudz un dikti rakstījuši, ka tas nav īsti normāli un starptautiskai praksē atbilstoši, jo nu, ierasti valstīs ir viena, divas, varbūt uz rokas pirkstiem saskaitām šķīrēties, bet ne jau 200 pāri. Un tad secīgi nāca, protams, ar dažādiem citiem, tā teikt, uzlabojumiem, bet tomēr nāca trīs Satversmes tiesas spriedumi, kas, manuprāt, ļoti labi raksturo to, kā ir veidojusies izpratne par to, kādai ir jābūt valsts uzraudzībai pār šķīrēties procesu Latvijā. 2005. Gadā, kad vispār Satversmes tiesa pirmo reizi skatīja jautājumu par to, vai puses ir tiesīgas vēršties šķīrētiesā, Satversmes tiesa secināja, ka šī te kontrola tiek īstenot izpildu raksta izsniegšanas stadijā un ka tas ir pietiekami, lai garantētu pušu tiesību ievērošanu. Un šāda izpratne, nu, sekoja, teiksim, nākamos desmit gadus, kad 2015. Gadā Satversmes tiesa atzīstot, ka vēl joprojām kontrola izpildu raksta stadijā ir pietiekams līdzeklis, bet tomēr secināja arī to, ka, teiksim, nu, šis te iemesls, kas ilgus gadus tika piesaukts, kāpēc netiek nodrošināt lielāka tiesu kontrola pār šķīrētiesām, proti tas, ka nu, tiek apgrūtināta tiesu noslodze un tiesas negrib vienkārši ņemties ar tiem jautājumiem, nu, ka šis te iemesls pats par sevi nedrīkst būt kā mērķis, lai nu, neaizsargātu pušu pamatiesības. Pēc tam jau vēlāk, pavisam nesen pagājuši, kad Satversmes tiesa savā trešajā spriedumā diezgan skaidru un gaišu pateica, ka valstī ir pienākums nodrošināt arī šķīrieties procesa uzraudzību. Kas attiecās uz šķīrieties spriedumu apstrīdēšanas mehānismu,
viso šajos te spriedumos, gan pirmajā, gan otrajā, gan arī trešajā, kas skāra pašu šo apsīdēšanas mehānismu, neesamības atrisinājuma tiesa pateica, ka nu, tomēr Latvijā šim te mehānismam būtu jābūt. Likumdevējs to neieviesa, tāpēc sekoja šī te trešās atrisinājuma tiesas lieta ar pozitīvu iznākumu, kas vēlāk jau teiksim, jā, panāca to, ka tiek sasaukt arī tieslietu ministrijas darba grupa un sākās darbs pie šķīrieties regulējuma grozījuma izstrādes. Par šķīrieties spriedumu apstrīdēšanu. Kas tas tāds vispār ir? Pirmkārt, šķīrieties spriedumu apstrīdēšana nav pārsūdzība pēc būtības. To ir diezgan būtiski atcerēties. Ja jūs domājat, ka strīdu varēs risināt šķīrieties un pēc tam pārsūdzēt to tālāk vispārējās juridiskajās tiesās, apstrīdot nu, varbūt nelabvēlīgu strīda iznākumu un pārsūdzot šo spriedumu, tas iespējams nav. Apstrīdēšana ir iespējama, kā kolēģi Māja tipaini paskaidros, tikai uz ļoti ierobežotiem tādiem civilu procesuāliem pamatiem, kas skar pušu procesuālās pamatiesības. Tas ir mehānisms, arī spoguļa mehānisms šķīrieties sprieduma izpildēji un atzīšanai. Ja, teiksim, šķīrieties procesa uzvarējošā puse vēlas spriedumu atzīt un izpildīt valsts tiesās, ja tas netiek pildīts labprātīgi, tad otra puse, ja ir notikuši kaut kādi pārkāpumi šķīrieties procesā, vēlas, lai šo spriedumu atceltu. Un līdz šim to nav bijis iespējams izdarīt. Šis spriedums ir mūžīgi palicis spēkā, un pat, ja to nav bijis iespējams izpildīt Latvijā, iespējams, otrai pusē ir aktīvi kaut kur citur, citās valstīs to ir bijis iespējams arī mēģināt atzīt un izpildīt citviet, jo spriedums ir spēkā, tas nav atcelts. Pamatā tas attiecās tikai uz šķīrieties spriedumiem, nevis uz lēmumiem, jo šķīrieties procesa gaitā var tik pieņemt arī vairāk procesuālu lēmumi. Bet mēs runājam tieši par spriedumu pēc būtības. Kolēģi Māja arī vairāk pievērsīsies tam, kādi ir termiņi Latvijā un kādi tad ir šie te pamati, lai vispār šo te spriedumu atceltu un nu jā, atzītu par spēkā nesošu. Bet tie pamati atspoguļo tos pamats, faktiski uz kuriem ir iespējams atteikt šķīrieties spriedumu atzīšanu un izpildi. Pirms es dodu vārdu kolēģiem Mājai, neliels vēsturisks ieskats, kuru man Allaž patīk pieminēt šo jautājumu, esmu pētījis arī padziļināti. Man fascinējoši liekas tas, ka starpkaru periodā Latvijā bija iespējams apstrīdēt šķīrēties spriedumus. Un šis te regulējums, nu, atklāts sakot, viņš nav nu, daudzkārt citādāks par to, kāds šis te regulējums ir pieņemts tagad. Bija pamati, uz kuriem puses varēja lūgt šķīrieties spriedumu atcelšanu, bija pamati, uz kuriem tiesām vienkārši vajadzēja atcelt šos šķīrieties spriedumus, tāpat tika noteikti termiņi, un arī sniegts nu, vairāk tāds procesuāls ietvars, kā to vispār darīt. Bija izveidojusies arī tiesu prakse, šajā jautājumā senātam ir vairāk spriedumu, tāpat arī ir monogrāfs ticis izdots tieši par šo te jautājumu, kas, manuprāt, bija tāda ļoti laba bagāža, lai, atjaunojot neatkarību, 90. Gados šo te regulējumu atkal ievies. Tomēr tas nenotika, un nu, tikai tagad, jā, 30 gadus pēc neatkarības atjaunošanas, mēs esam atgriežusies pie tā, nu, kas faktiski jau bija mums pieejams 30. Gados. Par to, pie kā mēs esam atgriezušies, vārds kolēģei Mājai. Šķīrieties spriedumu atcelšanu šis te mehānisms, tas ir bijis tāds teju gada garumā kopdarbs un liela pateicība jāsaka gan tieslietu ministrijai, kas bija ļoti atsaucīgi, gan tiesnešiem, kas, lai arī pirms tam bija norādījuši savu aizņemtību, beidzot sāk runāt par to, ka viņi ir gatavi tomēr nākt palīgā šķīrētiesām un šo visu situāciju arī regulēt. Līdz ar to, jā, arī šis atcelšanas mehānisms ir taps garu diskusiju un sarunu rezultātā. Un tā kā atcelšanu veids valsts tiesas, tad regulējums ir iekļauts cilu procesu likumā, kas agrāk, tātad 66. Nodaļa, kas agrāk bija šķīrēties spriedumu izpildi, tagad ir papildināta un ir kļuvusi par šķīrēties spriedumu apstrīdēšanu un izpildi, un ir attiecīgi papildināta šie te 5 panti, kas ir nākuši klāt tieši par atcelšanas mehānismu. Bija arī garas sarunas par terminoloģiju, ko lietot,
Un beigās tika panākta šī vienošanās, ka process, kas ir uzsākts tiesā, tā ir apstrīdēšana, un rezultāts beigās ir atcelšana. Tad šķirēties spriedumu atceļ, bet tas process, kādā tas notiek, tā ir apstrīdēšana. Un šo te terminoloģiju arī tad tālāk lieto visi grozījumi, kas tika izdarīti. Attiecībā uz atcelšanas iespējām, pirmkārt, tie ir tikai šķīrēties uz spriedumu, kas ir taisīti Latvijā. Un tas ir tas, kas šķīrēties klauzulās parasti tiek norādīts, ka šķīrēties vieta ir, un tai ir jābūt vai nu Rīgai, vai kādai Latvijas pilsētai, vai kam citam, kas norāda, ka šķīrēties vieta ir bijusi Latvija. Ja jums šķīrēties spriedums ir pieņemts ārvalstīs, ja jums ir Parīzē, Londonā vai jebkur citur pieņemts šķīrēties spriedums, jūs Latvijā varat runāt par viņa izpildi, bet atcelšanu nevarēsiet. Līdz ar to ir atceļami tikai Latvijā pieņemts šķīrēties spriedumu, ad hoc šķīrēties spriedumu, institucionālais šķīrēties spriedumu, bet tikai ar šķīrēties vietu Latvijā. Tas, kas vēl ir būtiski, ir, ka nedrīkst būt izsniegts izpildraksts. Vēlāk arī ir atsevišķs slaids par to, bet faktiski šie divi procesi, kas ir šķīrēties spriedumu atcelšanas process un šķīrēties spriedumu izpildes process, viņi cilvēku procesā tiek savīti kopā. Un faktiski sanāk tā, ka ja uzvarējusī puse ir aizgājusi pēc izpildraksta, tad uzreiz šajā te pašā izpildraksta pieprasīšanas procesā zaudējušai pusē ir jāceļ iebildumu un jāprasa atcelt šķīrēties spriedums. Tas nozīmē, ka ja ir izsniegts jau izpildraksts un jūs neesat iebilduši un neesat cēluši savus iebildumus un lūguši atcelt šķīrēties spriedumu, jūs faktiski esat zaudējuši savas tiesības iebilst tālāk. Un tas arī nāk no tā, ka ir šķīrēties procesā šis te pamatprincips, ka puse atsakās, ja puse saulēcīgi nenorāda uz saviem iebildumiem par jebkādiem pārkāpumiem, kas ir notikuši, tad puse zaudē savas tiesības iebilst vēlāk. Un tas arī pārnesās tālāk uz šo atcelšanas un izpildes stadiju, ka ja jūs neesat saulēcīgi rezervējuši sev tiesības iebilst, ja jūs neesat, teiksim, procesa laikā palūguši protokolēt sēdi, lai jums fiksē kaut kādas pārkāpumus, ja jūs neesat saglabājuši korespondenci un tamlīdzīgi, jūs nevarat pierādīt pārkāpumus, un jūs neesat saulēcīgi arī norādījuši šiem pārkāpumiem šķīrēties procesa laikā, visas jums tiesības tiek zaudētas un tālāk nemēģiniet, nekas nesanāks, jo šī te pierādīšanas nasta ir uz jums, ka jūs neesat atteikušies no saviem iebildumiem un savām pretenzijām par to, ka ir notikuši kaut kādu pārkāpumu. Un līdz ar to arī šajā izpildrakstu izdošanas stadijā, ka ja jūs neesat vienlaicīgi uzreiz reaģējuši, turklāt reaģējuši uz izpildrakstu izdošanu, ceļot savus iebildumus par to, ka ir jāceļ šķīrēties spriedums, tad jūs esat zaudējuši savas tiesības tālāk iebilst. Tas, kas ir civila procesā nākošais noteikts, ir kompetentā tiesa. Un šeit ir tā kā pakārtoti norādīts vairākas tiesas, ka pirmkārt tā ir tiesa pēc parādnieka deklarētās adreses vai juridiskās adreses. Ja tādu nespēj noteikt vai tāda nav Latvijā, tad skatās parādnieka dzīvesvietu vai pēc šķīrēties spriedumu izpildes vietas. Tātad, ja jūs ziniet bankas adresi, kurā ir tie konti, uz kuriem jūs gribat vērst piedziņu, tad tā ir attiecīgi bankas adrese. Un treškārt, pēc šķīrēties atrašanās vietas vai pēc pieteikuma iesniedzēja deklarētās dzīvesvietas. Un tas ir tātad gadījumos, kad, piemēram, puses abas divas ir no ārvalstīm, aktīvi, uz ko jūs vērsīsiet piedziņu, ir kaut kur ārvalstīs, ar Latviju jums nav nekādas saistības, līdz ar to jūs nespēsiet atrast ne parādnieku deklarēto dzīvesvietu, ne izpildu vietu Latvijā, tad trešais, kas jums ir, jūs ejat pēc šķīrēties atrašanās vietas vai pieteikuma iesniedzēja deklarētās dzīvesvietas vai juridiskās adreses. Tad tas regulējums tika uztaisīts tā, lai nosektu maksimāli visus iespējamos rīcības variantus un lai tad būtu zinām, kur tad būs tā kompetentā tiesa. Un valsts nodeva ir 1% no parāda summas, bet ne vairāk kā 285 eiro, kas ir tieši tas pats, kas ir izpildraksta izdošanas jautājumos. Tas, kas no procesuālās kārtības ir jāņem vērā, ir, ka ir ierobežots laiks, kad var celt iebildumus. Tātad tas ir arī visos, teiksim, paraugu likuma arī dzene ir noteikts ierobežots termiņš, ir jābūt tūlītējai reakcijai, ir dots 30 dienas, kur laikā ir jāiesniedz pieteikums, ka jūs gribat atcelt šķīrēties spriedumu. Ja šis termiņš ir nokavēts, viss neko vairs nevar darīt. Un mēs redzēsim arī vēlāk, ka faktiski tad arī izpildu stadijā jūs zaudējuši visus pirmos 5 pamatus iebilst pret šķīrēties spriedumu izpildīšanu. Jums faktiski paliek, ja jūs neesat iesnieguši 30 dienu laikā pieteikumu par šķīrēties spriedumu atcelšanu, tad izpildu stadijā jūs no savas puses varēsiet runāt vairs tikai par divām lietām, kā tātad šķīrēties spriedumā
šķīrēties ir izskatījis strīdu, kas nav izskatāms šķīrētiesā, vai arī ir bijuši kaut kādi sabiedriskās kārtības pārkāpumi. Viss pārējais arī tiek zaudēts un šos iebildumus nevar vairs celt. Procesuāli tātad tiesa pēc tam, kad ir saņemts pieteikums no prasītāja nosūta pieteikumu atbildētājiem, dodot 20 dienu laiku sniegt paskaidrojumus. Pēc tam, kad ir beigušās šīs 20 dienas, ja ir saņemti paskaidrojumi, tos, protams, ņem vērā. Ja nekas nav saņemts, tad tiesa izlem jautājumu tā vai tā. Šis te process ir ātrs un dinamisks, bet tiem procesiem nav dota kaut kāda prioritāte. Tās nav līdzīgi kā darba lietās vai dažādos citās šīs te kategorija lietās, kas virzās visiem pa priekšu, jo ir kaut kāda īpašā steidzamība. Šķīrēties spriedumu atcelšanas jautājumi nav šī te prioritārā kārtība, līdz ar to viņi ir vispārējās kārtībā. Tātad, kad tiesai būs laiks, viņi arī paņems, bet nu, procesuāli šīs te dienas paskaidrojuma sniegšanai, atbildes sniegšanai ir noteikts tātad 20 dienu laikā. Arī dzen, lai process būtu ātrāks un lai nebūtu īpaši tas tā kārtība sarežģīta un tiesas netiktu pārlieku apgrūtināts, ir rakstveida procesa standartā. Tikai tad, ja ir kaut kādi īpaši jautājumi, īpaši situācija īpaši, ka tiesa uzskatīs, ka ir nepieciešams sasaukt sēdi, tad tiesa taisīs tiesas sēdi un aicinās puses tiesas sēdi. Bet pamatā tā tad nav tiesas sēdes, tas ir rakstveida process, lai viss notiktu ātri un nebūtu par lieku apgrūtināts tiesas. Un vēl kas ir jāpiebilst, ir tātad, ka tiesai joprojām ir tiesības izprasīt no šķīrēties institūcijas vai arī no puses šķīrēties lietu. Un šeit ir tātad pievienots tas, ka var arī no puses izprasīt šķīrēties lietu, jo ir nākušas klāt ad hoc šķīrēties, kur pēc šķīrēties procesa beigām lietu savā arhīvā ieliek nevis šķīrēties institūciju, bet lieta tiek izsniegta katrai pusē savu lietas mapi un viņi paši to lietas mapi arī glabā. Līdz ar to šķīrēties neko vairs neprasīs, bet tiesa var lūgt pusēm iesniegt šķīrēties lietu un tad pusēm arī ir jāpalīdz tiesai šajos te jautājumos. Tas, kas ir jāņem vērā, tā tad ir abi divi mehānismi, kā jau es teicu, mehānisms pār šķīrēties spriedumu atcelšanu un mehānisms pār šķīrēties spriedumu izpildi, viņi savstarpēji ir saistīti un iedarbojas. Un proti arī jautājumā par to, kas ir pārsūdzams un kas nav pārsūdzams. Un pārsūdzams, īsāk sakot, ir jebkurš negatīvais lēmums abos šajos procesos. Tātad, ja ir atcelts šķīrēties spriedums, nekas nav pārsūdzams, ja ir izsniegts izpildraksts, arī nekas nav pārsūdzams, bet ja tiesa ir atteikusi atcelt vai atteikusi izdot izpildēji, tad šis te tiesas lēmums ir pārsūdzams. Un tad sanāk, ka katra puse var pārsūdzēt sev negatīvo lēmumu. Tātad kreditors pārsūdzēs lēmumu atteikt izdot izpildraksts, savukārt parādnieks pārsūdzēs lēmumu, ar kuru noraidīts pieteikums par šķīrēties spriedumu atcelšanu. Un tātad 10 dienu laikā ir iesniedzama blakus sūdzība, kā jau cilvēku procesa likums to paredz. Šie mehānismi arī tātad tika salāgoti tādā veidā, ka ja lēmums par izpildraksta izsniegšanu ir pieņemts vienlaikus ar lēmumu, ar kuru noraidīts pieteikums par šķīrēties spriedumu apstrīdēšanu, tad lēmums par izpildraksta izsniegšanu stājas spēkā vienlaikus ar lēmumu, ar kuru ir noraidīts pieteikums par šķīrēties spriedumu apstrīdēšanu. Tātad, ja viena no pusēm izmanto pārsūdzības tiesības, tad otrs process arī attiecīgi tiek paildzināts, līdz kamēr stājas spēkā galīgais tiesas nolēmums. Faktiski ir tā, ka ja, piemēram, viena puse ir iesniegusi pieteikumu par šķīrēties spriedumu atcelšanu, un otra uzreiz vienlaicīgi drīkst sniegt arī pieteikumu par izpildrakstu izdošanu, abus šos te jautājumus skatīs kopā, un tad arī tiesa savā lēmumā, ja viņa gadījumā atsaka izdot izpildrakstu vienlaikus arī viņa lems par šķīrēties spriedumu atcelšanu. Un faktiski tiesai šobrīd jau civila procesa likumā pat, ja arī parādnieks, tā teikt, neko nav prasījis, tad tiesai atsakot izdot izpildrakstu vienlaikus ir jālemj arī jautājums par šķīrēties spriedumu atcelšanu, bet šeit ir tikai uz diviem pamatiem. Tātad tas atkal ir strīdi, kas nav skatāms šķīrētiesā un public policy jautājums, šie te sabiedriskās kārtības jautājumi, ko tiesa tad pati izlemj, un pati, atsakot izdot izpildrakstu, uzreiz arī automātiski atcels šķīrēties spriedumu šiem te diviem pamatiem. Pārējos piecus tiesa šajā te brīdī, ja neviens nav viņai prasījis,
nevērtēs. Līdz ar to šie abi divi procesi, viņi tā kā saiet kopā, viņi var iet tā kā pilnīgi neatkarīgi viens no otra, bet viņi var sakrist un tā teikt, abus divus pieteikumus var skatīties arī vienlaicīgi. Jo teorētiski, nu, vai faktiski ir situācijas, kad kreditors, kuram, piemēram, izpildi ir nepieciešama ārvalstīs, viņš nekad nenāks pēc izpildrakstu uz Latviju, un tās ir tikai parādnieka tiesības prasīt šo šķīrēties spriedumu atcelt. Tas, kas ir būtiski, ir tātad šie te atcelšanas pamati, un tie ir ierobežoti, jau iepriekš arī bija ierobežoti pamati, uz kuriem varēja izdot izpildrakstu, un tas, kas ir būtiski, ir, ka šie pamati faktiski ir vieni un tie paši. Šķīrēties spriedumu atcelšanas gadījumā tie ir 4+2, šķīrēties spriedumu izpildes atteikšanas pamatā tie ir 5+2, jo klāt nāk arī jautājums, vai šķīrēties spriedums valstī, kurā tas ir pieņemts, ir stājies spēkā un vai viņš jau ir kļuvis izpildāms. Bet pēc būtības tā tad ir 4+2 un 4 pirmie ir tādi, kas ir jāpierāda pusei, kura norāda šo apstākļu esamību. Tātad kreditors iet ar pieteikumu uz tiesu, viņam tas pieteikums ir maksimāli īss, viņam nav nekas jāuzrāda, viņam nav jāstāsta, kad ir līgums šķīrēties noslēgus ir puse, kas bija tiesīgi noslēgts šķīrēties līgumu, ka viss ir bijuši informēti un tamlīdzīgi. Pēc būtības jaunais regulējums to neparedz. Ja ir kaut kādi iebildumi, ja parādnieks uzskata, ka pastāv kāds no šiem četriem pamatiem, tas ir jāpierāda parādniekam. Un ja parādnieks to nepierāda, tad faktiski tiesa nu, izdod izpildrakstu vai arī noraida pieteikumu par šķīrēties spriedumu atcelšanu. Savukārt pēdējie divi pamati, ko es jau pieminēju vairāk kārt, ir tātad, ka konkrēto cilvēcisko strīdu var izskatīt tikai tiesa, vai arī, ka šķīrēties spriedums ir pretrunā sabiedriskai kārtībai, tie ir pamati, ko tiesa skatīsies vienmēr pati. Vienalga puse ir kaut ko teikusi vai nav neko teikusi, tiesai ir pienākums pašai no savas iniciatīvas ķerties klāt un izvērtēt, vai šie divi pamati eksistē pat, ja neviena no pusēm nav vispār neko par to izteikusies. Un šī sabiedriskā kārtība, nu, tā ir gan Latvijas, gan Eiropas Savienības, gan starptautiskā, katrā reizē jāskatās, kas īsti ir šķīrēties procesā noteicis, bet nu, klasiski, protams, tie ir patērētāju strīdi, klasiski tie ir konkurences tiesību jautājumi, kas nāk no Eiropas Savienības tiesas. Šie te visi, nu, protams, tas nav izsmeļošs uzskaitījums. Es ceru, ka šajā sabiedriskās kārtības atrunā turpmāk iekļausies arī visi līdz šim, manuprāt, nedaudz nepamatotie tiesas lēmumi, kur, piemēram, par pārmērīgu līgumsodu tiesa mēģinot argumentēt ar to, ka ir šķīrēties procesu nav noticis atbilstoši pušu līgumam, tātad, ka šķīrēties spriedumā trūkst motivācijas, ir mēģinājusi dažādos šajos te veidos argumentēt, kāpēc šķīrēties spriedums nav izpildāms. Bet nu tagad tātad, ja pat ja neviena no pusēm neko nebūs teikusi, nebūs vērsusi uzmanību uz kādu no šiem te četriem pirmajiem pamatiem, tad tiesa pat pēc savas iniciatīvas vērtēs pēdējos divus. Un tas, kas ir jānorāda arī, ka tātad šī te formulējums, tas ir parauga likuma formulējums, tas ir arī New Yorkas konvencijas formulējums, tas, kas tika izdarīts, lai arī darba grupa, kas radīja šos te grozījumus, manuprāt, tieši bija pārņēmusi parauga likuma tekstu, tomēr Saeimas juridiskā komisija viņus nedaudz pamainīja, ņemot vērā civila procesa likuma formulējumus un šo struktūru. Līdz ar to ir, piemēram, pirmajā jautājumā, ka tiesa lem par šķīrēties spriedumu atcelšanu, ja šis te formulējums, kas ir parauga likumā, ka ja puse pret kuru tiek vērsts spriedums, pierāda, ka ir faktiski izņemts ārā, jo tika uzskatīts, ka vienmēr tātad pusē, kura uzskata, ka kaut kādi apstākļi eksistē vai neeksistē, pēc cilvēku procesa likuma ir pienākums viņus pierādīt. Tātad faktiski Saeimas juridiskais birojs uzskatīja, ka tā ir liekvārdība Latvijas cilvēku procesa šajā te izpratnē un svītroja ārā pierādīšanas nastu, vienlaicīgi paskaidrojot, ka viņi tāpat uzskata, ka tas ir pierādījuma nasta ir uz to pusi, kas atsaucās uz šādu apstākļu esamību. Līdz ar to, lai arī tas formulējums ir mazliet varbūt tā kā atšķirās, bet pēc būtības tie ir tie paši pamati. Un arī dzen, otrajā daļā arī dzen ir, ka tiesa atceļ šķirēties spriedumu, ja konstatē, ka, un šī te vārda tiesa, piemēram, tur nav, bet no šī te procesa, kā tas viss tika pieņemts un kāds arī tika skaidros, ka faktiski to vārdu tiesa ņem ārā, tikai tāpēc, lai cilvēku procesa likums būtu viss
uz viena viļņa un viss tā kā būtu saprotams katram lasītājam. Tas, kas arī zin, ir jāpiemin, ir šis te trešais pamats. Tātad pirmais pamats ir, ka ir defekts šķīrēties līgumam vai puse ir noslēgus šķīrēties līgumu, kas nebija tiesīgi slēgt šķīrēties līgumu. Otrais pamats ir, ka puse nebija pienācīgi informēt par šķīrēties nešu iecelšanu vai šķīrēties procesu vai tai tikt savādāk liektas iespējas aizstāvēt savas tiesības. Un tātad šie ir gadījumi, ka puse vienkārši nebija informēta par procesu uzsākšanu, šķīrēties nešu iecelšanu, vai arī, piemēram, pusē tika aizliegts iesniegt kaut kādus pierādījumus, vai arī viņai bija jebkādā citādākā veidā liektas tiesības aizstāvēt savas intereses. Tad ir, ka šķīrēties ir izgājusi ārpus prasījuma robežas, vai arī šķīrēties spriedums taisīts par strīdu, kas nav paredzēts šķīrēties līgumā, vai neatbilstam, vai pārsniedz prasījuma robežas, vai šķīrēties kompetences. Un šeit arī dzen ir piezīme, ka katrs no prasījumiem tiek vērtēts atsevišķi, un tas nozīmē, ka ir, piemēram, pieci prasījumi, no kuriem tikai viens iziet ārpus šķīrēties kompetences, tad arī par šo te vienu tiks šķīrēties spriedums atcelts, viss pārējais paliks spēkā. Līdz ar to tiesai ir tiesības vērtēt katru prasījumu atsevišķi. Tas nav tāds viens liels bloks, un tā teikt, ja krīt viens no prasījumiem, viss pārējie paliks un joprojām būs izpildāmi. Un tātad ceturtais ir, ka šķīrēties netika izveidotais šķīrēties process nenotika saskaņā ar šķīrēties līgumu pušu vienošanos, ja vien šī te vienošanās nav bijusi pretēji šīm te imperatīvajām Latvijas normām. Un tātad tie ir jebkādi defekti, jebkādas nepilnības problēmas, kas ir bijušas šķīrēties procesā. Un kā jūs iepriekš teicu, ir ļoti svarīgi, lai puse saulēcīgi, kas piedalās šķīrēties procesā, ceļ iebildumus un norāda un fiksē šo te pārkāpumu, ka viņai nepatīk, ka ir noticis pārkāpums, ka viņai nepatīk ieceltēs šķīrēties, nes viņai nepatīk sēdes noteiktais laiks, viņai nepatīk tas viss ir sarakstes procesā, kas ir jāfiksē, un tas, tie iebildumi ir jāuztur laiku pa laikam atgādinot par tiem. Jo faktiski ir iespējama situācija, kad kaut kādā brīdī teiks, ka jūs, piemēram, sākumā iebildāt, bet pēc tam jūs samierinājāties ar to, līdz ar to jūs esat zaudējuši tiesības iebilst. Līdz ar to šim te nepatikai ir jābūt izrādītai nepārtraukti, lai vēlāk varētu uz to visu atsaukties. Izpildes atteikuma pamatī ir tātad šis te formulējums tika izdarīts cilvēku procesu likumā ar atsauci uz šķīrēties sprieduma atcelšanas pamatiem, tā iemesla dēļ, lai visiem būtu skaidrs, ka tie ir tie paši pamati. Faktiski bija doma sākotnēji atkārtot šos te pamatus vēlreiz, pantā, kas attiecas uz šķīrēties sprieduma izpildi, bet pēc tam tika secināts, ka, nu, lai visiem būtu skaidrs, ka tie ir tie paši pamati, mēs atsauksimies vienkārši uz to pirmo pantu, kurā ir šie te pamati uzskaitīti, lai mums nav vēlreiz tā tad jāuzskaita viss, un lai nesākas diskusijas par to, vai tie pamati ir tādi paši, vai varbūt ir kaut kādas atšķirības un tam līdzīgi. Tas, kas ir norādīt šajā te otrajā daļā, ir, kā jau es teicu, ka ir iespējams izpildu rakstu arī dzen izsniegt tikai par kādu no prasījumiem. Tātad par vienu var izsniegt, par otru nevar izsniegt, un tiesai tad ir jāvērtē atkal jau katrs no prasījumiem attiecībā uz vai pastāv kāds no pamatiem neizsniegt izpildes rakstu, un tātad atkal jau tiesa varēs vērtēt, un tiesai ir jāvērtē katrs no pamatiem atsevišķi, tātad, ja izpildu rakstu, piemēram, nevar izdot par, nezinu, tur šķīrēties izdevumu atlīdzināšanu, bet var izdot par visiem pārējiem prasījumiem, tad tiesai attiecīgi šajā te daļā būs jāizdod izpildu rakstu vai arī jāatsaka atkarībā no lietas apstākļiem. Un tas, kas arī dzen ir vēl tieši pateikts, ka tiesa atsakot izpildrakstu izsniegt atceļ šķīrēties spriedumu, ja ir iestājušies šie te divi īpašie gadījumi, kad tiesai pašai ir jālemj un jāskatās, vai ir pamats atteikt izpildu. Tātad tiesa, konstatējot, ka ir noticis sabiedriskās kārtības pārkāpums vai sabiedriskās iekārtas pārkāpums vai arī strīds ir bijis tāds, ko nevar izskatīt šķīrēties, tad izpildraksta izdošanas stadijā tiesa arī automātiski pieņems lēmumu par to, ka viņa atceļ šķīrēties spriedumu. Tad atkal jau šie abi divi procesi savstarpējami iedarbojas, lai pusēm tad būtu skaidrs, kas tad ir, kādas ir sekas un kas ir noticis ar viņu šķīrēties spriedumu. T
Tas, kas ir, ko jūs vairāk kārt arī pieminēju, ir tas, ka esošais regulējums ir veidots uz UNCITRAL parauga likuma bāzes. Attiecīgi tas, ko un šie tie atteikšanas pamati arī dzene ir tie paši, kas ir Ņujorkas konvencijā. Līdz ar to tā prakse, kas ir UNCITRAL parauga likumam, tā ir piemērojama un gavilēju teikšu, ka būs piemērojama arī Latvijā. Tātad viss tas, kā šīs te normas ir interpretētas citur, var tikt interpretētas tas pats arī Latvijā. Un ir mums pamats atsaukties uz UNCITRAL parauga likuma praksi, uz Ņujorkas konvencijas piemērošanas praksi un veidot Latvijas šo te jauno tiesu praksi, kas būs šajos te jautājumos, gan par atcelšanu, gan par šķīrēties spriedumu izpildes atteikumiem, tā, lai tas būtu vienveidīgi ar to, kā tas viss ir arī citās valstīs, kas piemēro, kas ir ieviesušas UNCITRAL parauga likumu un piemēro arī Ņujorkas konvenciju. Līdz ar to, jā, mēs kļūsim modernāki, starptautiskāki, man liekas, tas būs arī tāds vērtīgs pienesums tiesu praksas veidošanai. Tas ir arī viss no manas puses, vai jums ir kādi jautājumi? Jā, mani sauc Aleksandrs Filvers, Rīgas juridiskās augstskolas asociētais profesors. Es domāju, ka atšķirībā no daudziem kolēģiem, vai dažiem kolēģiem šeit bija nekā iesaistīts visā apspriešanas pieņemšanas procesā attiecīgo grozīmu, tāpēc mani visi tie komentāri ir tāpat kā jebkuram citam lasītājam, kas ir vienkārši izlasījis attiecīgi šķirēties likuma šo jauno versiju, šī informācija par to, kā tas process notika vai kādi bija likuma devēja apsvērumi, man arī īstenībā vairāk par jebkuru citu lasītāju nebūs šajā likuma un tā anotācijas. Tāpēc savas izpratnes robežās mēģināšu kaut ko pastāstīt par šo tematu. Te vajadzētu nelielu atrunu sākumā, ka šis temats mums bija arī līdzīgs seminārs kādu gadu atpakaļ, nedaudz varbūt pat vairāk, un taču šim tematam bija daudz lielāka īstumā nozīme. Pārīsim uz otro slaidu. Jā. Tātad, ja jūs agri no rīta atnākot uz biroju sastatu šādu kungu, tad es domāju, jums būtu daudz jautājumu, par to būtu vērts runāt, domāt, rakstīt, varbūt pat pārbaudīties pie attiecīgu speciālista. Kāpēc jūs kaut ko tādu redzat agri no rīta? Jo tas ir kaut kas netipisks. Savukārt, ja no rīta jūs sastopat cilvēku uzvalkā, šeit pat ir daži, tad diez vai tas ir kaut kas, par ko ir īpaši daudz vārds runāt. Situācija šeit ar manu tematu ir līdzīga. Pirms šiem grozījumiem Latvijā bija unikāla situācija noteikti Eiropas līmenī, ja varbūt pat pasaules līmenī, attiecās atkal šķīrēties regulējumu. Tas bija unikāls savā. Tā unikalitāte bija negatīva, acīm redzami. Tas bija pilnīgi kaut kas, kas atšķīrās no visa pārējā, no tā, ko mēs varējām redzēt kaimiņu valstīs, no tā, ko mēs varējām redzēt tajās valstīs, kas ir, kurām izzinām reputācijas šķīrēties tiesībās, Zviedrija, Francija, Anglija un tā tālāk. Un tā tas bija nozīmīgi. Tas bija nozīmīgi vienkārši uzsvērt, ka vajadzētu atgriezties pie kaut kāda normāla risinājuma. Šobrīd tur vairs nav it kā daudz par ko runāt, jo mēs esam vairāk vai mazāk atgriezušies pie šī standarta, parasta risinājuma, kāds ir, principā, vairāk vai mazāk visās valstīs. Tāpēc tieši iemesla dēļ es sākumā pateikšu pāris vārdus, kas īstenībā ir atkārtojums no iepriekšējās prezentācijas par to, kāda bija problēma iepriekš, un tad dažus vārdus par to, kas ir tagad, jo citādi būtu tiešām diezgan maz par ko runāt. Tātad mēs no šāda personāža esam pārgājuši pie kaut kā cilvēciska un normāla, bet iepriekš mēs bijām tiešām diezgan specifiski. Tātad šeit jūs varat redzēt tādu ziedu, kurš gaida, ka tas kukainis apsēdīsies, un tad, kad tas apsēdīsies, tad atcīcīgi ziets aizvērsies, un kukainis būs beigts. Savā ziņā atkal šķirēties regulējums, diez vai likumdevējs to bija tā domājis iepriekšējā tā variantā, bet vairāk vai mazāk bija kaut kas līdzīgs. Respektīvi, iepriekšējā likuma redakcijā, tātad vienošanās par šķīrēties varēja būt gan vienošanās par institūciju, šo pastāvīgo šķīrētiesu, gan arī vienošanās par atkal šķīrēties, un tāda vienošanās principā bija spēkā. Un, kā es to saprotu, tai bija jādarbojas tā, ka tā liektu iespēju iet uz parastu tiesu, uz valsties. Vienlaikus bija absolūti unikāla īpatnība, kā šāda šķīrētiesas spriedums
nevarēja tikt izpildīts ar tiesas, ar valsts tiesas palīdzību. Tad to varēja, faktiski likums diezgan skaidri, norādīja, ka to var izpildīt tikai labprātīgi. Tad it kā no vienas puses, ja puses ir vienošas par atkal šķīrēja tiesa, tās ir saistīts ar savu vienošanos, no otras puses likums nedeva šo izpildu mehānismu, kas tādā vai citādā veidā vienmēr strīdos tam gala risinājumam jābūt tādam, ka ir valsts iesaist. Un valsts nodrošina izpildi, ja puse to nedara labprātīgi. Protams, ideālā variantā viss, kas tiek izpildīts labprātīgi, bet uz principā var arī vienkārši vienoties par kaut kādu risinājumu, panākot izlīgumu, bet galā ir jābūt kaut kādam mehānismam, kur valsts iesaistās, ja zaudējusi puse nevēlas izpildīt vai vienošanos vai šajā gadījumā šķīrēja tiesas spriedumu. Un līdz ar to tas bija tāds slasts, un, protams, arī no likuma kopumā varēja redzēt, ka likumdevējs Dievs vai vispār atkal šķīrēja tiesu īpaši uzskata par šķīrēja tiesu, viņa tur pastāvēja vairāk kā tāds fiktīvs instruments, bez jebkādas praktiskas nozīmes, vienkārši vai pavisam neizkristu no kaut kāda Eiropas standarta, tur jau pavisam starp kaut kādām īpatnējām valstīm ar īpatnēju regulējumu. Tā, skata pēc. Tas tika atstāts. Bet, protams, praktiskas jēgas tam attiecīgi nebija, jo nebija šī gala instrumenta, kas varētu piešķirt šķīrēties spriedumam patiesu izpildāmību, patiesu spēku. Tāda bija šī situācija līdz grozījumiem. Diezgan unikāli, jāsaka. Daži vārdi par to, kāpēc tā izveidojusies, tas atkal ir tieši pārņēmis no iepriekšējās prezentācijas, par ko es runāju gadu atpakaļ. Tātad ir divas versijas. Es tajos laikos, kad tas tika radīts, es laikam gāju skolā, tāpēc es diez vai biju īpaši iesaistīts un sekoju tiem notikumiem, bet jo tas bija jau diezgan sen. Cik es saprotu, tas 2005. Gads, kad šāds risinājums tika paredzēts likumā, tātad oficiālo skaidrojumu var sastapt anotācijā šķīrēties likumam 2015. Gadā uzrakstītā anotācijā, kurā ir teikts, ka valsts ļoti rūpējas un ļoti kontrolē pastāvīgā šķīrēties, tāpēc spriedumiem ir izpildāmība. Valsts neuzņemās šādas rūpes pār atkal šķīrētiesām, tāpēc izpildāmības nav. Tā kā valsts nomazgā rokas un visam pasaka, ka mēs te nepiedalāmies. Šāds skaidrojums izskatās diezgan nepamatots, tāpēc, ka, cik es noprotu un kā es to redzu, tad 5. Gadā, kad šādi grozījumi tika pieņemti sākotnē tāda civilprocesa likumā par to, ka tikai pastāvīgā šķīrēties spriedums ir izpildāms un atkal šķīrēties spriedums nav izpildāms, tajā brīdī vēl attiecīgi nebija šo šķīrēties nešu sarakstu un visu to lietu, kur saraksti, protams, bija galvenais aspekts, uz kuriem tad anotācijā tur tika vērsts uzmanība, kā tiem veidiem, kā valsts kontrolē kvalitāti pastāvīgais šķīrētiesās. Jā, varbūt šeit ir svarīgi, es gan pieļauju, ka visi to zina, bet nu vienkārši dažos vārdos, ka ar ko tad atšķirās atkal šķīrēties no citas šķīrēties, un otra versija ir pastāvīgā šķīrē, instanovā šķīrēties, vienkārši ar to, ka tai nav attiecīgas institūcijas, ka vienkārši puses, nu visvienkāršākajā veidā, divām pusēm ir strīds, un viņas vienkārši izvēlas kādu cilvēku vai kādus cilvēkus, kas atrisinās strīdu priekš viņām. Un nav nekāda institūcija, kas kaut kā šo procesu menedžē. Tas ir puses un šķīrēja tiesnesis vai šķīrēja tiesneši. Neviena starpā tur nav. Tas arī principā ir viss. Bet tātad 5. Gadā bija šie grozījumi izdarīti, un šis regulējums izrādījās tāds ļoti tiešām unikāls maz. Valsts pasaulē tāds ir, kur atkal šķīrēja tiesām nav sprieduma izpildāmības. Ir neoficiālais pamatojums, atkal tas publiski pieejams, kā es teicu, es tajā laikā diez vai varēju sekot līdz notikumiem, bet tātad, tas ir publicēts ar jurista vārdā no cilvēka, kas attiecīgi tad varēja būt klāt tajā laikā un sekot līdz tiem notikumiem tātad 2005. Gadā, kur skaidrojums bija, atkal pārbaudīt, es to nevaru, pierādīt, es to nevaru. Par to, ka tas bija, zināms, tāda lobiju cīņa, kur attiecīgi cīnoties par, var tā teikt, klientiem, šīs pastāvīgās šķīrēties dabūja cauri attiecīgo grozījumu likumu. Kā es teicu, man šis izskatās ticamāks vienkārši tāpēc, ka 15. Gada skaidrojums
viņš nevarēja būt īsti aktuāls 5. Gadā, kad šie grozījumi tika taisīti, jo tur nekāda īpaša uzraudzība vēl par pastāvīgām šķirējtiesām, jo īpaši šo sarakstu veidošanu, no kuriem tad tikai varētu izvēlēties šķirējtiesneši toreiz vēl nebija. Tāpēc varbūt, ka šis skaidrojums ir patiesāks, bet to es atstāju jūsu vērtējumam, vienkārši ir šie divi skaidrojumi. Tad situācija izveidojas tāda, ka teorētiski jūs varat vienkārši vienoties par konkrētiem cilvēkiem, kas atrinās jūsu strīdu, viņi var taisīt principā spriedumu, bet šo spriedumu nevar izpildīt savu tiesā. Tātad tīri uz brīvprātības pamata. Kas ir mainījies? Nu, tātad pirmā lielā izmaiņa, un te mēs arī nonākam pie normalizācijas, ir vienkārši tāda, ka šobrīd pēc šiem grozījumiem atkal šķirējoties spriedumi, iegūst izpildāmību, un tas ir, zinām, kopējas tendences ietvaros, ka likumdevējs faktiski pielīdzina abu šķirējoties veidus. Viņi lielā mērā kļūst, tiek regulēti tagad vienlīdzīgi, vienādi. Tātad spriedumiem ir izpildāmība, tātad var iesaistīt tiesu, ja zaudējusie pusi labprātīgi negrib pildīt šo spriedumu. Tos tagad var ir apstrīdēt attiecīgi. Tas atkal iet līdzi tam, ka šie spriedumi tiek vērtēti tāpat kā pastāvīgās šķirēties spriedumi. Var lūgt arī tiesai nodrošinām pagadu aizsardzības līdzekļi, kas arī, ja nemaldos iepriekš, bija rezervēts vai paredzēts tikai pastāvīgās šķirēties. Tad arī šī tiesas iesaiste šobrīd ir paplašināta attiecībā uz tiesas palīdzību, varbūt, procesā arī uz atkal šķirētiesam. Šeit kaut kur pavisam lejā es tu pieminēju pantu par griešanos tiesā ar lūgumu veikt procesālās darbības pierādījumu iegūšanu. Tas ir pieminēts šeit tikai tajā kontekstā, ka tur man liekas gan nedaudz dīvaini, ka likumdevējs teicis, ka to dara tiesā pēc šķirēties atrašanās vietas. Jo tad man ir diezgan grūti, es saprotu, ja paskatās šķirēties likumā tur par atrašanās vietu, ir runa visu laiku kontekstā ar pastāvīgo šķirēties. Tad īstenībā jautājums, vai nevarētu būt kaut kāds problēmas vienkārši noteikt šo vietu. Atkal šķirēties, jo tā jau nav nekādas īsti reģistrētas kaut kādas iepriekš vietas, jo tie ir vienkārši viens vai vairāk cilvēki, kurus puses tieši vai netieši ir izvēlējušās. Nu, tie varētu būt, ka puses pašas izvēlās, piemēram, vienas šķirētieses, vai katra izvēlās savu, un viņi izvēlās savukārt trešo. Un tādā veidā izveidojas šis panelis šķirēties, bet vienā vai citā tā veidā par atrašanos vietu šķirēties varbūt grūti runāt. Nu, iespējams, ka tas ir kaut kāds interpretācijas jautājums nākotnē. Tad tā ir lielā izmaiņa, kas vienkārši nostāda Latviju tādā normālā līmenī ar citām valstīm. Otrā izmaiņa, atkal tā ir kaut kāda liela, īstenībā daudz lielāka izmaiņa vispār pieejā, jo iepriekšējo likumu anotācijās, dažādos komentāros varēja saprast, ka valsts pieeja tāda, ka šķirējtiesu pamatmērķis ir mazināt, vai viens no galvenajiem mērķiem ir mazināt tiesu noslodzi, un tāpēc, jo mazāk tiesas iejaucās, jo tam ir lielāka jēga. Ja tiesa iejauksies, tad kāda tam visam jēga, vienalga būs jāstrādā, attiecīgi ar tām pašām lietām, tā vai citādi. Šobrīd šī filozofija izskatās, ka ir mainījusies, un likums, kad šķirējties likums un cilvēkprotas likums paredz diezgan lielas iespējas izmantot tiesu dažādās situācijās, kad kaut kas neiet pareizi ar šo šķirējties procesu un tāpat puses īsti savas problēmas atrisināt nevar tieši šīs procesu savās. Un šeit jau tieši atkal šķirējtiesai vissvarīgākais ir tas, ka ir iespēja griezties tiesā ar lūgumu iecelt šķirējtiesnesi, ja puses to pašas nevar, vai piemēram puses ir izvēlējušās katru savu šķirējtiesnesi, un viņiem būtu jāizvēlās saskaņā ar pušu vienošanos trešo šķirējtiesnes, bet viņi to nedara. Šādās situācijās ir iespējams tad lūgt tiesu palīdzību, un tas atkal šķirējtiesai ir faktiski ļoti būtiski, jo atkal šķirējtiesai nav nekādas institūcijas, nav nekāda amatpersona, ja tā var teikt, kas varētu kaut kā palīdzēt. Tur nav nekāda šī vidutāja. Līdz ar to tiesas palīdzība šeit ir absolūti nepieciešama, un tas, man teiks, ir otrs svarīgākā pozitīva izmaiņa, tur arī citas, protams, būtiskas lietas, kā principā tiesa var tikt iesaistīt vai atcelt šķirējtiesnesi, ja viņš nespēja vai neveic savus pienākumus, un arī izskatīt galā arī noraidījumu šķirējtiesnesi. Tātad līdz ar to atkal šķirējtiesai šie instrumenti varbūt ir pat vēl svarīgāki nekā pastāvīgā, jo viņai nav savu kaut kādu rīku, kā šīs
šo strupceļu risināt, ja tiešām puses vai paši šķirēja tiesneši nespēja virzīties tālāk un nespēja šos procesālos problēmas atrisināt. Pie papildus izmaiņām, un tās, protams, ir galvenās, pie papildus izmaiņām es varu minēt divu pantus, ko es pamanīju, kur ir kaut kādas pozitīvas izmaiņas, bet tās ir vairāk stilistiskas, tātad 14. Pantā bija tāda dīvaina norāde, no kuras varēja saprast, ka par šķirēja tiesnesi var iecelt personu, kas ir piekritusi būt pastāvīgā šķirēja tiesa sarakstā, un tam, protams, vispār nebija nekādas loģikas, ja pastāv šīs ad hoc šķirēja tiesa, un tas ir viens no pantiem, kas man lika man domāt, ka likumdevējs īstenībā jau bija tā stipri noskaņojies tajā virzienā, ka īstenībā runa ir tikai par pastāvīgo šķirēties un atkoks šķirēties, tur pastāv skata pēc. Nu, un tad vēl bija 17. Pants, kur arī, ja viņu tā burtiski izskatījās kaut kas tāds, ka ja puses nav vienojušās par šķirējtiesneša noraidīšanas kārtību un pastāvīgā šķirējtiesa reglamentā nekas nav pateikts, tad likums šo jautājumu regulē, un atkal nebija skaidrs, kāpēc un nekas nav minēts par ad hoc šķirējties, kurā reglamenta arī attiecīgi parasti nav, jo viņi vispār ārpus konkrētā strīda nepastāv, tad šīs likuma īpatnības, tāds neveiksmīgi formulējumi, vismaz tā varētu viņus raksturot, ir atrisināti. Kas, man liekas, ir dīvains, un es domāju, ka tagad profesora Kačevska varbūt par to runās, un atkal es to saku vienīgi kā lasītājs, es nezinu, kas īsti notika šajā pašā procesā šo normatīvo aktu izstrādē, attiecīgi grozījumu, un varbūt, ka es arī kaut ko tur tiešām nepareizi arī sapratu šajos pantos. Man liekas, ka kaut kas ar 15. Pantu te varētu būt dīvains, jo 15. Pants nosaukumā saka, ka persona, man šķirējties likums šobrīd ir pie profesors Ingas Kačevskas, kas veids kaut kādas piezīmes, tāpēc nevarēšu pārbaudīt. Bet cik es atceros un kā es ieviku slaidā, tad nosaukums saka persona, kuru nevar iecelt par šķirēja tiesnesi, tad ir izdarīts labojums. Un tagad labojuma rezultātā, tā kā tas sākuma teikums saka, pastāvīgā šķirēja tiesnesi sarakstā nevar iekļaut un tiesa nevar iecelt personu par šķirēja tiesnesi. Un tad ir saraksts ar zināmiem apstākļiem. Un tad ir 18. Pants, kurā ir teikts, ka šķirēja tiesneša pilnvaras izbeidzās, ja uz viņu attiecinām šā likuma 15. Pantā minēti ierobežojumi. Un beigās ir vēl anotācija, likuma grozījuma anotācija, kas saka, ka 15. Panta ierobežojumi tagad attiecinām tikai uz tiesas ieceltiem šķirēja tiesnešiem un iekļaušanu sarakstos. Tad man nav saprotams, ko nozīmē šis nosaukums, kāpēc ir persona, ko nevar iecelt par šķirēja tiesnesi, un ko nozīmē 18. Panta šī apstākļi, kad izbeidzas šķirēja tiesneša pilnvaras, kur ir atsauce atpakaļ uz 15. Pantu. Vai nu 15. Pants tad ir tikai par sarakstiem personas, kas varbūt pastāvīgi uz šķirējties sarakstos, nu, vai arī attiecīgi tās personas, kuras nevar iecelt tiesu. Vai arī īstenībā 15. Pants attiec uz visiem. Un tad arī uz ad hoc šķirēja tiesnešiem, un viņiem izbeidz pilnvaras, ja viņiem ir attiecīgi 15. Pantā šīs konstatētās šie konstatēti ierobežojumi. Tas ir vienkārši jautājuma formā, bet kaut kas, kas man likās, ka vēl aizvien man vismaz nebija acīm redzami, vai tur ir tiešām savāgoti grozījumi ar to, kāds ir tagad šis režīms, kur ir atkalk šķirēties un pavisam noteikti viss nav ierobežots ar to, kas var būt vai nevar būt attiecīgi institūciju, šo institūciju sarakstos. Bet nu, tātad tā ir kaut kāda pretruna, kas man likās varētu būt un iespējams saglabājas, bet ir pat tagad radīta likumā ar šiem grozījumiem. Ja tomēr skatās kopumā, nevis pa detaļām, tad, protams, grozījumi vērtējumi ļoti pozitīvi. Iepriekšējais regulējums bija nesaprotams, bija saprotams, nevis tajā ziņā, ka viņš tehniski nebija saprotams, bet nebija saprotami īsti pamati. Bija tādi ļoti duļķaini apsvērumi, kā jūs rādīju pašā sākumā dažādi un nepārāk labas arī versijas par to, kā dēļ ad hoc šķirēja tiesām nebija izpildāmības, nu, ja runiet par kaut kādiem apsvērtiem lobijiem, un tamlīdzīgi tas tomēr nav laikam pārāk labi, ka šādi apsvērumi vada likumdevēju. Tāpat kopumā liekas ļoti pozitīvi, ka ir nedaudz mainījies princips un ir liekas uzsvars uz to, ka mērķis nav vienkārši atbrīvot tiesas no darba, bet mērķis tomēr ir vienlaicīgi arī panākt, lai šķirējtiesu process varētu būt efektīvs,
kura blakus efekts varētu būt tas, kas samazinās arī tiesu šī noslodze, bet tas nevar būt vienkārši pašmērķis, kura dēļ var pilnīgi izolēt tiesas no jebkādas sadarbības ar šķīrēju tiesām, gadījumās, ka šķīrēju tiesām tas ir vajadzīgs. Nu, kā vispiltākais piemērs, tad, kad reāli citādi nav iespējams iecelt šķīrēju tiesnešus. Novērst arī šī apgrieztā diskriminācija, kas pastāvēs iepriekš, kad Latvijā ad hoc šķīrēju ties spriedumiem izpildāmības nebija, bet savukārt ārvalstu ad hoc šķīrēju ties spriedumu Latvijā principā bija izpildāmas saskaņā ar New York's konvenciju. Tas bija diezgan arī amizanti un saldabīgi. Un pēdējais, ko šeit varētu pieminēt, ir tas, ka tātad atkal smēķinu būt uzmanīgs, jo, protams, nav nekāda datu man uz rokām un tamlīdzīgi, bet ir zināma nojauta Latvijā tāda sajūta, ka kaut kas varbūt šķīrēties tieši darbībā nevienmēr ir izcili vai ideāli. Nu, teiksim tā, tāds formulējums. Un dažreiz tā nojauta šķiet ir saistīta ar to, ka ir domas, ka pastāv kaut kāda iespēja, ka šķīrēties uz šīs amatpersonas, kas faktiski veic šo administīvo funkciju, varētu kaut kā ietekmēt šo procesu un līdz ar to arī strīda risināšanu. No šī viedokļa, protams, atkal šķīrēties, tas ir labā alternatīva, atkal šķīrēties, tas nav šīs pastāvīgās institūcijas, kas kā dažiem varbūt liekas varētu nepamatot vai pretiesiski pat kaut kādā mērā ietekmēt šo risināšanu. Tādā ziņā kopumā tā liktos Latvijā iespējama alternatīva pastāvīgām šķīrēties, vai vismaz kaut kāds alternatīvs rīks, kas tur pastāv, un viņam ir vēl papildus apsvērumi tieši no šī reputācijas riska, tā kā, ja mums ir zema uzticība institūcijām, tad attiecīgi tas varētu būt variants, kā puses var vienoties par šķīrētiesu, izvairoties no šī riska. Vai tas nozīmē, ka atkal šķīrēties būs ļoti populāra, to ir grūti pateikt. Protams, tā ir arī dabiski zināmas problēmas. Tiešām visās valstīs, ka tai nav šīs institūcijas, kas neapšaubām, ja tā labi darbojas, viņai vajadzētu atviegot šo administīvo šo darbību apšķīrēties, un tad arī padarīt to skaidrāku pusēm, nodrošināt dokumentu, apmaiņu vai apriti, jāsap šķīrēties ne šiem pusēm, atgādināt šķīrēties šeit par termiņiem un tamlīdzīgi. Un tā, protams, atkal šķīrēties principā nav, tāpēc tā ir zināmas, arī, protams, šie negatīvie šie trūkumi. Bet Latvijas kontekstā tā liktos, ka tā ir arī kaut kādi pusi, bet es, protams, neapgalvoju, ka ir kaut kāds problēmas pastāvīgās šķīrēties darbībā. Es vienkārši norādu, ka tāda uztvera, zināmās, sabiedrības svāņos pastāv. Tas jau jautājums vērtēt lietotājiem šķīrēties, vai tā ir, vai tā nav. Jebkurā gadījumā ar to es arī gribētu laikam pabeigt. Paldies par uzmanību. Ja ir kādi jautājumi, tad iespēju robežās mēģināšu atbildēt. Labdien! Man ir ļoti liels prieks būt šeit un runāt, protams, par šķīrēties jautājumiem, kas ir mana sirdslieta un juridiskā kaislība. Un pirmām kārtām gribēju ievadā dalīties ar tādiem trīs apsvērumiem, kas man ir pārņēmuši šajā te grozījumu izstrādes procesā. Nu, pirmais ir tas, ka šoreiz gan nozares pārstāvi, gan arī tiesu pārstāvi, kopumā arī darba grupa tika uzklausīta, tika ņemta vērā dažādie šie te viedokļi un izkristalizējās arī tātad kaut kāds vienots risinājums. Tāpatās arī Tieslietu ministrija mūs uzklausīja un ļoti labi šo te ziņu nodeva arī Saeimē. Un vairs nebija tādi pārsteigumi, kā tas bija ar šķīrēties likumu 2015. Gadā, kad darba grupa strādāja, un beigās tas rezultāts bija pavisam citādāks, nekā mēs bijām iecerējuši. Otrs ir tas, ka, protams, ar šiem te grozījumiem mēs izpildām Satversmes tiesas spriedumu un plus vēl papildinām nu, ar tiem tādiem noteikumiem, kas ir tātad ietverti un centrāla parauga likumā. Tātad mēs tuvinām savu likumu šim te nozares standartam. Bet vienlaikus vajag atcerēties, ka uncitrāla parauga likums ir pieņemts 1985. Gadā ar grozījumiem 2006. Gadā. Nu, tas ir tāds kā labi noturēts vīns, kas ir izdzīvojis tātad ozola koku mucas, jā, etapas, tam pudeļa etapa, bet ir arī tādi moderni vīni un moderni pasauli un moderni šķīrēties regulējums, kas var konkurēt ar šo te veco uncitrāla parauga modeli.
Bet te es redzu tādu iespēju šķīrētiesām, piemēram, Latvijā, veidot savus reglamentus arī attiecīgi modernu un ieviest kaut ko tādu, kas ir, piemēram, kaimiņu valstīs, tai pašā Lietuvā, kad ir kaut kādi ātrie procesi, ko mūsu likums principā neaizliedz. Mēs varam savos reglamentos modernizēt un sekot līdzi tam, kas ir arī pieejams šobrīd pasaulē. Un trešais ir tas, ka, protams, šie te grozījumi nav perfekti. Un ik pa brīdim mēs redzam, ka šie te grozījumi lec ārā no tā konteksta, kurā tie ir ievietoti šajā šķīrēties likumā, bet ar cerību mēs skatīsimies, kas notiks praksē, kā tos piemēros. Un tādējādi man vislaik gribas skubināt, tātad, lai šie te lēmumi, tiesu lēmumi, kas ir saistīti ar šķīrētiesām, tiktu publicēti, lai mēs redzam, kāds ir šis te rezultāts un kāda ir šī te atdeva un kāda ir šī te prakse Latvijā saistībā ar šiem te jaunajiem grozījumiem, ir sevišķi, kas attiecās uz tiesu atbalstu. Mana tēma šodien ir par šīrē tiesnešu iecelšanu, un arī es mazliet parunāšu par noraidīšanu, kas tad ir mainījies, ko mēs piedzīvosim, ko mēs varam redzēt jaunajos grozījumos, gan šīrē tiesa likumā, gan civilu procesa likumā. Un šī ir ārkārtīgi svarīga tēma, jo šīrē tiesnes, viņa objektivitāte neatkarība ir pamats šīrē ties procesam, kvalitatīvam procesam, taisnīgam procesam, un arī tā pati pušu autonomija, pušu brīvība izvēlēties šķīrētiesnes. Tas ir šķīrēties pamata princips, kas principā Latvijā nu, visu laiku tāds, nu, tāds kliboja šis te princips, jo tam nu, tā tad bija kaut kādas atsevišķas blakmes vai ierobežojumi. Un es vēlos pieskārties tātad četriem punktiem un ļoti īsi par pirmajiem trijiem, tātad kas šobrīd var būt par šķīrēju tiesnesi vai šobrīd šajā te regulējumā mums ir jāieceļ obligāti šķīrēju tiesnesi no saraksta patstāvīgā šķīrēju tiesa procesā vai mums varētu mainīties kaut kā izpratni par to, kas ir interešu konflikti, kāds ir objektīvs un neatkarīgs šķīrēju tiesnesi. Un arī kādos gadījumos tad tiesa var sniegt atbalstu, ja mums ir nu, tad nepieciešama gan šķīrēties, neši iecelšana, noraidīšana vai atstatīšana. Un attiecībā par tātad, prasībām šķīrētiesā. Attīstības gaita, jūs redzat, tātad 2012. Gadā jau grozījumos civilu procesa likumā tika iestrādāts šī te atruna, ka par šķīrēju tiesnesi var būt tikai jurists un tad attiecīgi ar 3 gadu pieredzi juridiskajā specialitātē. Un tas bija tikai loģisks solis, ņemot vērā, kā jau Toms minēja, tajā laikā bija vairāk kā 200 šķīrēju tiesnesi, tad katram manam otrajam studentam bija šķīrēju tiesnesi, katram lielajam sijā bija šķīrēju tiesnesi, bija tāds šķīrēju tiesnesi auseklīts, ja, kur cilvēks, kas izciets tātad, cietumsodu iznāca, nodibināja šķīrēties un skatīja tātad strīdus šajā un pats sev iecēla par šķīrētiesnes. Nu, tātad bija daudz šķīrēties, bija nepieciešamība arī pēc daudziem šķīrētiesnešiem. Ja? Tātad, un tad tie bija katrs otrais garām gājais, kas gāja pa ielu. Un līdz ar to tika ierobežots un tika noteikts tas, ka tas ir jurists, ka tas varēs tātad būt persona, tā varēs būs persona, kas nodrošinās šo te kvalitatīvo šķīrēties procesu. Tomēr pasaulē tā virzība ir tāda, kad ļoti daudz arī nejuristi ir nu, tātad šķīrētiesneši. Un es esmu Karaliskā arbitra institūtā, kur pārsvarā ir nejuristi, tātad gan finansisti, gan būvnieki. Viņi, protams, ir tātad izgājuši šos te kursus, viņi saprot, kas ir šķīrēties process, viņi māk uzrakstīt arī šķīrēties spriedumu. Un arī tagad, saskaņā ar jaunajiem grozījumiem, tātad šķīrētiesnes var būt arī nejurists. Tātad var tikt iecelts šķīrētiesnes, kuram nav juridiskā izglītība, bet ir augstākā izglītība. Nu, visdrīzāk tas scenārijs varētu būt tā, kad mums ir tātad ļoti komplicēts teiksim, būvniecības strīds, un mums ir 3 šķīrētiesneši, un tad viens no šiem šķīrētiesnešiem varētu būt būvnieks. Nu, tas iekonomētu arī lielas līdzekļus saistībā teiksim, ar ekspertu pieaicināšanu, un tātad arī šis šķīrētiesnes būvnieks varētu attiecīgi arī nu, teiksim, savā šajā šķīrēties sprieduma daļā aprakstīt šos te tehniskos jautājumus. Ja?
Un te es arī redzu šo te perspektīvu, ka gan advokātu biroja, gan arī dažādi mācību centri varētu sākt organizēt kursus šiem te nejuristiem un stāstīt, kas ir šķīrēties process, kādi ir principi, kā uzrakstīt tātad, šo te spriedumu, kā to arī dara tātad, šis pats Karaliskais arbitru institūts. Tā kā es redzu šeit arī attīstības perspektīvas citās jomās. Par šķīrēties sarakstiem. Un šis jautājums man visvairāk ir mulsinājis, kādēļ likumdevējs ir ieviesis Latvijā ar šķīrēties likumu šos te obligātos šķīrētiesnešu sarakstus, un ka nevar tad ierobežo šo te pušu tiesības iecelt šķīrētiesnes tikai no saraksta, nevar iecelt no malas. Un tas tiešām absolūts tāds pušu autonomijas principa ierobežojums. Un, kā jūs redzat arī no šiem te statistikas datiem, ko vāc tieslietu ministrija, ka 2022. Gadā 50% gadījumu no šķīrētiesās, tātad pastāvīgās šķīrētiesās, bija tikai šis te minimālais šķīrētiesnešu skaits 10. Un es esmu pati gājusi cauri visiem šiem te sarakstiem un ko mēs secinām, ka tur ir brāļi, māsas, sievas, vīri no dažādiem advokātu birojiem. Ja jums ir 10 tikai šķīrēties ne šajā te sarakstā, un jums ir jāieceļ šķīrēties sastāvs no 3 locekļiem, tas nozīmē, ka nu, bieži vien nu, tur ir interešu konflikts uz interešu konfliktu. Vēl trakāk ir tad, ja ir paredzēts, piemēram, līgumā, kad ir jāizskata saskanā šarijā tiesībām arābu valodā. Nu, tur ir ļoti daudz šajos, mēs kā redzam, 651 personu, bet ir ļoti daudz, kur nerunā vairāk kā latviešu un krievu valodā, līdz ar to, nu, kur mēs vēl par arābu valodu vai par šariatu varētu runāt. Un tādēļ šis te ierobežojums absolūti nu, nekritisks, kad jāieceļ tikai no šiem te sarakstiem, un ka jūs nevarat iecelt, piemēram, ārvalstnieku, ja, kas ir ārpus šī te saraksta. Un tad situācija atkal, paldies Dievam, ir mainījusies, tad ir, var iecelt tad arī šķīrētiesnešu no malas, var iecelt šķīrētiesnešu no jebkuras pasaules valsts, bet tai pašā laikā pastāvīgo šķīrēties saraksti saglabājās, un arī šīm te pastāvīgajām šķīrētiesām ir tie paši pienākumi, kas bija iepriekš, tātad, ja jūs gribat iekļaut šajā te sarakstā, savā sarakstā šķīrētiesnes, jūs atkal ejat, reģistrējiet viņu tur uzņēmumu reģistrā, pierādiet, ka viņam ir laba reputācija, jā, un iesniedziet visus diplomus, un arī tātad visu šo te informāciju atjaunojat ik pa gadam. Šeit es atkal saskatu ārkārtīgi labu potenciālu priekš šīm te pastāvīgajām šķīrētiesām, kas ved šos te sarakstus. Kā, piemēram, reglamentā šobrīd varētu paredzēt, ka, teiksim, 3 šķīrētiesnešu sastāvā priekšsēdētāji ieceļ tikai no šī te saraksta. Sakot ar to, kad, nu, teiksim, šis te sarakstā esošais šķīrētiesnes zina šo te procesu, zina šo te reglamentu, mūs zina šo te šķīrēties, viņš ir pārbaudīts, tātad viņš ir reģistrēts ar uzņēmumu reģistrā, tur nav problēmas ar šo te reputāciju, un tātad pasniegt šo te sarakstu kā tādu, nu, teiksim, arī labu lietu, bet tā pašā laikā neierobežot pušu iespējas iecelt arī šķīrētiesnes kaut no malas vai, teiksim, arī no ārvalstīm. Un tātad, jā, kā jau minēju, tātad šie te noteikumi attiecībā uz pastāvīgo šķīrēties sarakstiem tātad nemainās. Nākošais temats, kas man vienmēr ir bijis aktuāls, ir par šo te objektivitāti un neatkarību un šķīrētiesnes, un ko mēs saprotam vispār Latvijā ar šo te, kas ir interešu konflikts, jā, tātad vai ir tie tikai tie gadījumi, kas ir nosaukt šķīrēties likuma 16. Pantā, nu, piemēram, ka nevar tātad šķirt strīdu šķīrētiesnes, kurš ir radnieciskās attiecībās ar kādu no pusēm vai ir darba attiecībās, bet kas notiek tad, ja es Facebookā draudzējos ar otru šķīrētiesnes? Kas notiek tad, ja mūsu bērni iet vienā bērndārzā, ja mēs esam vienā futbola klubā? Kas notiek tad, ja mēs esam šķīrētiesneši no vienas, teiksim, viena advokāta biroja, viens ir Latvijā, otrs ir Lietuvā. Kas notiek šādos gadījumos un kāda ir mūsu izpratne? Ja mēs saprotam, Latvija ir maz, mēs esam kursa biedri, draugi un tā tālāk, bet kurā brīdī man jāsāk uztraukties, kurā brīdī man iedagās tā sarkanā lampiņa, ka man ir interešu konflikts un kad es varētu pušu kaut vai skatījumā radīt šīs te bažas par to, ka bažas, pat nav jābūt ir tātad kaut kādam reālam pierādījumam, bet ka puse saskata, ka tur varētu būt kaut kāds potenciāls interešu konflikts un ka process vairs nebūs taisnīgs.
Un tātad šobrīd ir palicis, protams, šis te nosacījums, ka šķīrējtiesnesim jābūt objektīvam un taisnīgam, bet klātā tad ir nācis šis te nosacījums, kas varbūt atsevišķās šķīrējtiesās darbojās, varbūt ne, iepriekš, bet tātad kā pirms persona izsaka priekšanu tik tieceltam par šķīrējtiesnesi, tātad rakstveidā atklāja jebkādus faktus un apstākļus, kas izraisīt pamatotas šaubas šajā te strīdā. Un man, teiksim, tāds viens klasisks piemērs, ko es vienmēr pieminu, ir, nu, tad atkal šie te 10, teiksim, šķīrējtiesneši šajā te sarakstā, un ir, pieņemsim, liels uzņēmums, kas sniedz prasības, nu, pieņemsim, 20 prasības gadā šajā konkrētajā šķīrējtiesnesī, un tur tātad pārāk daudz tur to šķīrējtiesneši nav, un, teiksim, viens šķīrējtiesnes izskata šīs te 5 prasības gadā ar vienu un to pašu prasītāju. Nu, jautājums ir, ko mēs saprotam, vai ir interešu konflikts vai nav. Un šie te starptautiskās vadlīnijas, starptautiskā juristu asociācijas vadlīnijas par interešu konfliktiem pasaka, ka viens šķīrējtiesnesis tad 3 gadu laikā nevar skatīt tad lietu ar 3 reizes nevar skatīt tad 3 gadu laikā 3 lietas ar vienu un to pašu pusi, ja, tad pusi iesaist. Mums Nu, es zinu vienu konkrētu šķīrējtiesnesi, kurš jau 30 gadus skata ar vienu un to pašu prasītāju lietas. Ja? Un šādā gadījumā man prasītos, lai viņš uzraksta, apliecina, ka viņš ir skatījis iepriekš, tieksim, nu, labi, kaut vai 10 lietas iepriekšējos 10 gados, bet viņš uzraksta šajā te, apliecinājumā un tad puses izvērtēs. Vai tā, man pastāv bažas vai nepastāv bažas, vai viņš jau ir kļūst par šīs te puses pārstāvu vai nē. Un puses var arī tikpat labi pateikt, nav nekāda iebilduma. Ja? Un tā pašā laikā šis ir kolosāls piemērs un arī pierādījums lietā, lietas apstākļos, tad, kad tiesa varēs vērtēt, vai tad ir jāceļ šis te šķīrēties spriedums vai atbildi šis te šķīrēties šim te procesam pušu vienošanai. Tā kā arī šis te būs ļoti labs tāds instruments, tostarp arī tiesnešu rokās, lai vērtētu, cik taisnīgs ir bijis process. Un, protams, mūsu tā doma ir iztulkot droši vien šos te IBA no, vadlīnijas, lai mēs varētu redzēt šos te piemērus, kas varētu būt šķīrēties gadījumos. Protams, pielāgojot to Latvijas situācijai šeit mazajai mikro mūsu šķīrēties sabiedrībai. Pats, protams, interesantākais un labākais, kas arī ar šiem grozījumiem ir ieviests, ir šis te tiesu atbalsts. Un, protams, ka viens no svarīgākajiem nosacījumiem ir tad šķīrēties likuma 30. pānta 6. daļa, kas paredz to, ka puse var lūgt rajona pilsētas tiesu iecelt, šķīrēties nes civilu procesu likuma noteiktā kārtībā, ja otra puse, un te ir vesela virkne subjektiem, ja, tad otra puse, pušu iecelties šķīrēties nes patstāvīgā šķīrēties vai cita persona nerīkojās saskaņā ar kārtību, kādu noteikt šajā pantā, un tas pantā tur arī tāda limitēta, tur vajadzēs ļoti interpretēt, ko tikai tas pants tur paredz vai neparedz. Bet es redzu šo te, un kā arī Aleksandrs Pillers teica, šo te pantu izpildu un šo te lūgumu rajonu tiesai, vairāk tomēr ad hoc šķīrēties gadījumā, jo es pieļauju domu, ka pastāvīgā šķīrēties tiks galā šo te jautājumu, bet tātad ad hoc varētu būt nepieciešams izmantot šādu te iespēju. Bet cik ātri atgriezīsies tiešām šo te ad hoc popularitāti pie mums, kamēr tātad mēs ilgsim līgumos atkal šķīrēties, kad radīsies mums strīdi, nu tātad es pieļauju domu, ka šis te šķīrēties likuma panta daļa sāks darboties pēc vairākiem gadiem. Bet arī interesanti šeit nosacījumi tātad tiesa saskaņā šo te pantu, tātad tiesa pēc iespējas ņem vērā šķīrējtiesnesim izvirzītās prasības, nu tātad, ja mums ir būvniecības līgums, mēs skatāmies, tātad, aha, mums vajadzētu tādu cilvēku, kas ir ar šīm specifiskām zināšanām, mēs skatāmies, tātad, valodas zināšanas, nu, tātad pieredze, un tā tālāk, un tā tālāk, un te arī var izstrādāt ļoti interesants tādas vadlīnijas, ko tiesnesis skatās, un kā viņš vērtē, kuru būtu tā labākā persona, kur iecelt. Un te savukārt atkal ir dota iespēja izvērnāt advokātu padomē, veidot tad savu šķīrējtiesnešu sarakstu un piedāvāt tiesai, ja tiesa, teiksim, nevar nu, tātad, pati izdomāt, kurš tad tas šķīrējtiesnesis būs, vērsties pie padomas un jautāt, kurš varbūt advokāts ir tas, kas specializējās būvniecībā, kurš zina šarijā tiesības un kurš runā ar arabu valodā.
Bet, man liekas, pats interesantākais un svarīgākais šeit punkts par tiesu atbalstu šķīrēties no šī jautājumā ir tieši par šķīrēties likuma 17. Panta 8. daļā puse varēs lūgt tiesai lemt par šķīrēties no šī noraidījumu. Un, piemēram, mans pieminētais gadījums, kad cilvēks skata 10 lietas gadā ar vienu un to pašu prasītāju, viņš uzskata, ka viņam nav jāpieņem šis te noraidījums, viņš nenoraidās, un es varu vērsties tiesai un lūgt tiesai, tātad arī, tiksim, izprasīt, no šķīrēties, piemēram, pierādījums, kad viņš ir bijis citās lietās arī par šo te, vai viņa tiesa var, piemēram, paskatīties arī nolēmumu datu bāzē, kur tad var parādīties šie te vārdi, kur viņš ir bijis šķīrēties un iepriekšējās lietās. Tā kā šis, es domāju, būs tāds diezgan aktuāls tiesas atbalsts, ko tad attiecīgi varēs arī ļoti efektīvi izmantot. Un arī tas, es domāju, liks sarosīties arī šķīrētiesām, ka un šķīrēties no šiem un domāt par savu reputāciju, par savu, teiksim, par savu kompetenci un iespēju, galvenais jau droši vien reputācija, vai gribēsimies kāds iecelt šādu te šķīrēties, kurš nav norādījis šos te apstākļus citreiz, tad vērtēsim. Šajā gadījumā, ja ir prasība šāda te atbalsts no tiesas, tad maksājiem ir ļoti saprātīga, tad nodevu 70 eiro, Un tātad šeit arī ir paredzēta šī te kārtība, ka tad sniedz šo te pieteikumu tiesē, tad ieinteresētā persona, kas ir arī interesants figurants šajos te pantos, tātad sniedz paskaidrojumus, pieņemsim šajā gadījumā šis šķīrēties, kas neatzīstās, ka viņš ir skatījis dažādas strīdes ar vienu un to pašu prasītāju. Un pārsvarā tātad šis te tātad ir raksturīgi process, bet ja nepieciešams, tad tiesa, protams, var organizēt arī slēgtu tiesas sēdi. Un tas arī būtiski, tad šķīrēties process ir konfidenciāls. Ja? Un attiecīgi tas ir ļoti būtiski, ka tad mēs neizpaužam šo te informāciju par to, ka notiek šāds te process. Un šāds te pirmās instances tiesas lēmums nav pārsūdzams. Un tad attiecīgi, bet šķīrēties, piemēram, visā šajā procesā var turpināt darbu. Var izskatīt šo strīdu, bet saprotams, ka šķīrētiesai atkal jādomā arī par savu reputāciju. Ja tiesa pasaka, ne, tas šķīrēties nevar skatīt šo te lietu, viņam ir interešu konflikts, arī šķīrēties pašas institūcijas reputācija tiek iedragāta un visdrīzāk, ka tomēr šim te procesam būtu jāaptur un jāpagaida, kamēr tiesa izskatīs. Ja? Bet cik ātrā laikā, tad te ir doti kā dažādi termiņi, bet kā Maija arī teica, ka šeit šīs lietas nebūs prioritāras par patērētāju vai darba lietām. Visā visumā, man liekas, kad ir ārkārtīgi liels progress bijis, un man ir ļoti liels gandarījums, ka tik tālu mēs esam nonākuši, ka tiešām šis likums jau sāk līdzināties uncitrālu paraugu likumam, bet es jau minēju, ka ļoti daudz, kas būs atkarīgs no pašiem, no prakses, no tā, cik labā ticībā mēs piemērosim šīs te tiesības, un mēs zinām, kādi tiešām tagad pēdējā laikā tāds nosaukums šis te juridiska akrobātika, ja, kad mēs zinām, ka Latvijā ir ļoti daudz šie te juristi akrobāti, un galvenais, lai tiešām, ir skaidrs, kāds ir bijis mūsu nodoms, radot šos te grozījumus, un kad, kad viņi arī tiešām netiek interpretēti citādāk nekā, teiksim, ir bijis šī te vēlme un kāds ir bijis šis te mērķis. Un, protams, arī priecēja tas, ka ritenis nav jāizgadro, nav jauna. Ja mēs pielīdzinām šo savu likumu un citrālu paraugu likumam, tad tik tiešām arī, kā Māja teica, var ņemt vērā pasaules praksi. Ja? Un ir kur paskatīties, ir kur atsaukties un ir jāstāst tiesā. Ja? Tātad mums nav jāizdomā to no nulītes. Mēs varam ņemt par pieredzi, mums ir ļoti daudz komentāru, mums ir tiesu prakse. Pielāgosim, protams, savai situācijai, katrai konkrētai lietai, bet pašā laikā tātad ir kur paskatīties un ir kur meklēt. Paldies liels jums par uzmanību, un ja ir kādi jautājumi, labprāt atbildēšu. Labdien, es esmu Valts no Sorainēna un no LTRK. Diezgan nepateicīgs uzdevums jūs tagad atvirzīt no domām par kafijas pauzi. Bet vispirms paldies semināru un diskusijas organizētājiem, Kobalta kolēģiem par uzaicinājumu. Ir bijis ļoti interesanta dienas pirmā daļa, cerams arī viņa tā turpināsies. Šodien ar kolēģi Paulu Šūto mēs izlēmām pievērsties mazāk akadēmiskai, bet nemazāk svarīgai tēmai. Un tā ir nauda.
Proti, no klienta viedokļa, šķirēties procesā, tas, kas klienta interesē, ir atbilstošs, likumam atbilstošs process ar augstākā labuma kvalitātes komunikāciju ar šķīrētiesu, ar šķīrētiesu sastāvu. Tas ir kvalitatīvi uzrakstīts spriedums, kurā labprāt arī klients redzētu, ka šie izdevumi, kas ir procesa gaitā radušies, tiek atlīdzināti, ja šī lieta tiek vinnēta. Tāpat no klienta viedokļa gribētu redzēt arī, ka izdevumi šķīrētiesas sprieduma atzīšanas un izpildīšanas un arī apstrīdēšanas procesā tiktu atlīdzināti pusai, kurai par labu tiek taisīts lēmums. Savukārt no šķīrētiesneša viedokļa es kā arī kā šķīrētiesnes cerētu sagaidīt par adekvātu darbu, par labas kvalitātes spriedumu, arī atbilstošu atlīdzību. Lūk, un tāpēc pievērsīsimies mazliet šobrīd šai tēmai. Proti, nav liels noslēpums, ka būtiski atšķirās līdz sešām reizēm šajā piemērā šķīrētiesas maksa, faktiski par lietas administrēšanu Latvijas šķīrētiesās, varētu teikt, visās gandrīz vienādi, no tādiem grandiem kā Stokholma un ICC. Un jāatzīst, ka šeit nav nekāds pārsteigums, jo arī kvalitātes atšķirības, ticamāk, varētu arī būt sešas reizes. Proti, mēs maksājam par to, par ko mēs maksājam, ko mēs saņemam. Proti, šobrīd vēl Latvijā ir diezgan tāls ceļš ejams līdz visu tehnoloģiju izmantošanas, visām šīm lietu digitālajām platformām, komunikācijas prasmēm, lietu administrēšanas un tā tālāk. Tāpēc šobrīd jāsaka, kā mēs esam, tur, kur mēs esam, šī atšķirība ir pamatota un tā tik tiešām varētu būt līdz pat sešām reizēm zemāka. Protams, varētu arī skatīties uz to, ka tas ir plus, zināmā mērā, no klienta viedokļa, ka mēs varam strīdu izšķirt Latvijā arī par relatīvi mazām sumām. Latvijā tā situācija, kā es minēju, visās šķīrētiesās ir vienādi zema. Proti, šīs ir tad summas, kas tiek maksātas par lietu administrēšanu. Tad salīdzinājumam Stokholmā bez 3000 reģistrācijas maksas neviens strīds izskatīts vispār netiktu. Ir vērts padomāt par to, kāda ir šī amplitūda gradācija, proti Stokholmā salīdzinājumam līdz 30000 prasības summai šīs izmaksas faktiski neatšķirās. Kaut gan Latvijā mēs redzam jau kaut kādas izmaiņas jau pie 15000, kas tomēr arī ir vēl relatīvi neliela samaksa. Tālāk paturpinot par šķīrētiesneša samaksu, tad vispirms šeit Stokholmā un ICC šī ir vidējā samaksa, ir tā saucamā medijāna. Tas nozīmē to, ka piemēram šajā piemērā ar 100000 Stokholmā šķīrētiesnesis par strīda izskatīšanu saņemti no 7 līdz 19000. Tad vidēji apmēram 13000. Lūk, tas, ko mēs redzam Latvijā, tas ir 1250, jeb atšķirība šeit pie 10 miljonu prasības ir līdz pat 23 reizēm. Tad es vēršu uzmanību to, ka šī atšķirība ir ļoti liela. Un ja mēs uzskatām, ka šķīrētiesas, ka organizācijas kvalitāte tiešām varētu Latvijā klibot, tad es gribētu domāt, ka šķīrētiesneši Latvijā nav 23 reizes sliktāki par tiem, kas strādā Stokholmā vai kur citur. Vēl jāpiemin šeit ir tas, ka nu, šeit par piemēru ir LTRK, tāpēc, ka tā man ir pazīstama, bet arī citur šī samaksa neatšķiras atkarībā no lietas sarežģītības. Proti, ir tikai viena fiksēta summa un nav kaut kāda koridora, teiksim tā, kas ļautu Latvijā šķīrētiesnesim saņemt adekvātāku atlīdzību, jo, protams, lietas sarežģītība atšķirās. Jā, nu, un par, ja mēs runājam par maziem strīdiem, tas ir strīdiem līdz, teiksim, 15000 eiro, tad šķīrētiesnesis, pieņemsim, saņem 125, 250, varbūt pat 400 eiro. Tā nav stundu likme. Tā ir atlīdzība, ko šķīrētiesnesis saņem par savu darbu. Tad, uzrīkojot aptauju ar kolēģiem, visi teica, ka grozies kā grib, bet bez 10 stundām darba faktiski nav iespējams iepazīties lietas materiāliem kvalitatīvi, komunicēt ar pusēm, ar šķīrētiesu,
Visticamāk, noturēt arī sēdi, ja tāda ir paredzēta un beigās vēl uzrakstīt spriedumu. Bez 10 stundām darba tas faktiski nav iespējams. Līdz ar to rēķiniet paši, bet tā atlīdzība ir jā, stundā varbūt 12, varbūt 25 eiro. Un nav jau tā, ka mums tie 100 un vairāk tūkstoši strīdi ir tik ļoti daudz. Ļoti daudz strīdi tik tiešām ir šajās te robežās. Zem 100 tūkstošiem ir īpaši. Jā, daudzi klienti jautā, vai tā tiešām nav stundu likme. Tāpēc, kā LCIA, šķirēt tiesneši saņem 300 līdz 760 eiro, tā ir stundu likme. Un pat tiesas klerkam stundas likme ir pat divreiz lielāka, 250 mārciņas. Tāda ir tā realitāte šobrīd, kā tas izskatās Latvijā. Es nekad nebiju preparējis šos ciparus tādā griezumā, ka paskatoties pat nemis uz Stokholmu vai Parīzi vai kur citur, bet tepat uz Tallinu un Viļņu. Tad vispirms, ko nozīmē šie cipari? Tad šeit tad Latvijas gadījumā iekavās ir šķirēties smaksa par lietas administrēšanu un šķirēt tiesneša atlīdzību, jeb honorārs. Tad Igaunijā faktiski tas pats viņiem ir reģistrēšanas maksa 500 eiro, 300 eiro par lietas administrēšanu. Tālāk šeit ir robeža nolīdz, tā ir samaksa šķirēt tiesnesim. Arī Viļņā ir līdzīgs princips, mazliet citādāks, bet tad 600 eiro ir reģistrācijas maksa, jebkurai lietai neatkarīgi no apmēra. Un tālāk šajā gadījumā, pirmajā piemērā 2727, tā ir gan šķīrē tiesas maksa, gan arī šķīrē tiesneša honorārs. Tad viņi savā starpā to sadala tiesa pēc saviem ieskatiem. Nu, lūk, un ja mēs skatāmies uz šo piemēru, tad šeit atšķirība ir pat līdz pat 14 reizēm. Arī negribētos domāt, ka Latvijas šķirē tiesneši ir 14 reizes sliktāki par lietuviešiem vai igauņiem. Un, diemžēl, bet nu, tā tas izskatās. Tas, kas gan ir jāmin, ka Viļņa ir kādu gaismas gadu priekšā ar savu digitālo platformu, un šobrīd Latvijā es neko tādu neesmu vēl redzējis. Līdz ar to, vismaz attiecībā par šķīrē tiesas maksu, tas varētu būt adekvāti. Igaunijā interesanti ir tas, ka šķīrē tiesnes saņem 40 līdz 90% no šķīrē tiesas maksas. Tad tas ir tā noteikts. Vēl jāpiemin tas, ka Lietuvā līdz 60 tūkstošiem ir slieksnis, kad prasības, bet šķīrē tiesas maksa būtiski nemainās. Līdz ar to, kā jūs redzat, viņi visur ir vienlīdz augsta, virs 3 tūkstošiem prasībai, vai tā ir 100, vai tā ir 1 tūkstots vai 15 tūkstoši eiro. Un tā mēs varētu iet līdz pat 60 tūkstošiem eiro Lietuvas gadījumā. Bet tātad tiešām mēs nevarētu piekrist tam, ka 23 reizes sliktāk vai 14 reizes sliktāk mēs esam slīdzinot ar zviedriem vai lietuviešiem. Par tām šķīrētiesas izmaksām. Tad tiešām tās jāsauc par izmaksām, nevis par ieguldījumu. Un gribētos tomēr arī no klienta perspektīvas, kas spriedumā ir adekvāti atlīdzināts vai lemts šis jautājums par to, kuram tad ir jāsadz. Jo, kā teica viens klients par mācībām, tāpat kā par ballīti, kādam ir jāmaksā. Un gribētos domāt, ka prasītājiem uzvaras gadījumā tiek piespriesti tiesāšanās izdevumi tādā ziņā, ka gan šķirēties smaks, gan šķirēties honorārs, gan arī juridiskie izdevumi par juridisko palīdzību. Tas, ko mēs redzam likumā, ir ļoti vispārīgs formulējums par to, ka faktiski šis jautājums ir atstāts reglamentam un atstāts šķīrē tiesneša vai tiesas sastāvu ieskatam. Kā mēs skatāmies vairākos reglamentos, tā rīcības brīvība turpat arī paliek, un faktiski jā, šis jautājums ir šķīrē tiesnešu rokās. Aptaujājot šķīrē tiesnešas, pozitīva tendence iezīmējās tajā, ka vairums atzina, ka tik tiešām uzvaras gadījumā prasītājiem tiek atlīdzināti 100% izdevumi, un es gribētu arī teikt, ka es atbalstu šo viedokli. Vairums norādīja arī to, ka daļējas apmierināšanas gadījumā šī proporcija, par kuru tika apmierināta prasība, tiek piemērot arī tiesāšanās izdevumu atlīdzināšanai. Tajā pašā laikā ļoti pozitīvi novērtēja to, ka daudzi minēja to, kas seko līdzi starptautiskajām tendencēm, proti tas, ka tiek vērtēta arī pušu rīcība, procesālais huligānisms vai akrobātika vai nezinu, vēl citi sporta veidi, un pušu rīcība neapšaubām par to, kā viņi ir uzvedušies tiesas lietas izskatīšanas laikā.
Jā, tika izteikts arī viedoklis, ka, ja prasība ir apmierināta niecīgā apmērā, un tika minēts, kā piemērs 10%, tad tas ir līdzvērtīgs zaudējumam. Un tad tiesāšanās izdevumi nebūtu atlīdzināmi nekādā apmērā. To es atstāju jums, teikt, informācijai. Pozitīvi arī tas, ka mēs ceram prom no tā saucamā amerikāņu noteikuma par to, ka katra puse sēdz savus tiesāšanās izdevumus. Vismaz man tas joprojām liekas diezgan liels kosmos Latvijas gadījumā, ka uzvaras gadījumā mums tik tiešām prasītājiem ir joprojām jāsedz pašam savu izdevumu. Lūk, daži secinājumi pavisam īsi. Tad Latvijā es gribētu teikt, ka tā šķirētiesas maksa joprojām atbilst kvalitātei. Gribētu teikt, ka celsim augstāk nevis rokas, bet līmeni. Un pieliekot pie digitālām platformām, mēs arī varētu domāt par to, ka ir pamats celt šo maksu. Un izskatās, ka tirgus tam būtu pateicīgs, klienti to novērtētu, jo viņas interesē rezultāts, un viņi gatavi par to samaksāt vairāk. Joprojām ir jārisina šis jautājums par šķirē tiesnešu honorāru, jo šīs atšķirības ir milzīgas. Es neaicinu uz karteli, bet tas jautājums ir kaut kādā veidā kādam jāsāk risināt. Un, protams, visi zviedri vācieši vai kur citi, kur tagad varētu atplastām rokām pie mums nākt un tiesāt lietas Latvijā, viņi par šādām summām nenāks. Līdz ar to mēs ar šo tādu ārvalstu šķirē tiesnešu īpatsvaru šeit Latvijā nepalielināsim. Vajadzētu padomāt par to, ka ir pirmkārt kāds koridors, kaut kāda amplitūra šķirē tiesnešu maksas honorāru noteikšanai. Tas, protams, ir šķirē tiesu kompetences jautājums. Un jā, iespējams, ka tam limitam ir jābūt, ja ne varbūt 30 vai 60, tad kaut vai 15 tūkstoši, teiksim, līdz kuram tā maksa ir varētu teikt, daudz maz vienāda. Jo šie mazie strīdi ir ļoti liels īpatsvars, un tas būtu atsevišķas diskusijas vērts jautājums, vai mums tos vajag, un ko mēs gribam ar šiem strīdiem īsti panākt. Par pušu uzvedību un to ietekmi es jau minēju, tāpat arī par proporciju. Šeit gan nepieciešams lielāks pētījums, jo, protams, lietas ir konfidenciāli, šī informācija iegūt ir ļoti sarežģīti, bet gribētu mazliet tomēr papētīt, kā tad šis jautājums tomēr un pēc kādiem principiem tiek risināts nolēmumos. Nu, lūk, par tiem grozījumiem likumā to es atstāšu kafijas pauzē, bet man liekas netaisnīgi, ka šķīrē tiesas sprieduma atzīšana un izpildīšana joprojām ir uz pieteicēju pleciem finansiālā ziņā. Tāpat arī jaunais apstrīdēšanas institūts arī ir tāpat uz pieteicēju pleciem, un likums tiešām neparedz jebkādus radušos izdevumu atlīdzināšanu no atbildētāja. Tā kā paldies par uzmanību, lai jums jauka kafijas pauze. Jā, lūdzu. Sekundus, kad ir ideja šķirēt tiesu nosūtību? Šķirēt tiesnesim? Šeit kolēģi var arī palīdzēt. Jā. Vispār Latvijā, tad, manuprāt, šobrīd 56 šķīrē tiesas. Ja nekļūdos, tad no tām, no 214 mēs esam tikuši līdz 56. No tām es gribētu teikt, ka vismaz viena lieta gadā varētu būt kādām 15. Vai citi skaitļi. Bet tad šis lieta apjoms ir pirmkārt neliels. Jā. Mēs runājam par nelielu skaitu šķīrē tiesu un par nelielu skaitu pašu lietu vispār. Šķīrēja tiesnesim, gribētu teikt, ka varbūt 10 lietas gadā varētu būt līdz 10. Varbūt ir kādi čempioni, zinu, Edmund, cik tev lietas gadā ir? Tu neskaiti nemaz, tu neskaiti. Vairāk kā 10, ok. Lūdzu, piemēram, advokāta atlīdzība, ja prasīties viņa šķirties procesu, tiek atlīdzināta vai pilnā apmērā? Es gribētu cerēt, ka jā. Tāda novērojuma ir, un to atbalsta arī šķīrē tiesnešu ātrā aptauja, ka, ja jūs uzvarat prasību lietu, tad jūsu izdevumi tiek atlīdzināti. Tas, kas arī tika minēts, ka tiek vērtēts, protams, kādi ir šie, cik liela ir šī atlīdzība pret prasības summu, vai tā nav pārmērīga. Un tika izteikts arī viedoklis, ka tomēr skatās, vai tā atbilst kaut kādam, nu, teiksim, tā tirgus situācijai. Bet principā jā, es tādu dirbētu. Tolēm šķirēties sastāvs, jā, tieši tā.
Lūdzu, jā. Jā, protams, un tāpēc es pieminēšu Igaunijas un Lietuvas piemēru, manuprāt, tie griezti ir kaut kur šeit. Un atkal, kā es minēju, pirmkārt, jautājums ir par servisu kvalitāti. Vispirms tad ir jābūt digitālajai platformai, visticamāk tā ir nākotne, mēs no tās neizbēgsim. Latvijas šķirietiesās daudz, kur tās lietas vēl tiek vēstas diezgan arhaiski. Un teiksim, tā komunikācija un viss pārējais, ko mēs sagaidām normālā starptautiskā procesā, joprojām ir diezgan pamatskolas līmenī. Tāpēc, pirmkārt, par reģistrācijas un par šķirietiesu izdevumiem šeit, es domāju, ir vieta izaugsmai. Tas, ko es minēju šobrīd, protams, Rīgā sēžot nevienmēr var redzēt, kas notiek reģionos, bet tā indikācija no klientiem ir tāda, ka viņi ir gatavi maksāt vairāk par kvalitīvu procesu. Tas, kas visticamāk notiktu, jā, šie strīdi, nelielie strīdi, izvēlieties ciparu 3 vai 5 tūkstoši, kas kuram ir neliels varbūt. Es domāju, jā, viņi, protams, būtu ārā, jo tad izdevumi pārsniegt var būt līdzvērtīgi prasības summai, bet es domāju, ka tā ir realitāte, uz ko mums ir jāiet. Tā mēs to līmeni arī celsim. Kā ir ar advokātu izdevumiem atcelšanas procesā jautājumā? Es neielasīju to, un es zinu arī advokatūras maija. Ir jāielasa. Vēl labi, ko mēs gribējāt, nav piemēram, ir jāielasa. Bet ārvalsts šķirēties sadzīšanas izpildīšanas procesā joprojām to neielasa. Jā, bet ir jāielas. Bet advokatūras jautājums pat ir tāds, un visi Latvijas saka, ka tā ir tiešām, ka tas tur nav jāielas. Un mēs par to arī... Jā, bet es saprotu, Inga. Mēs esam arī tur gājuši, un es nezinu, es neatceros, vai mēs dabūjām, mēs esam dabūjuši ārvalsts procesā. Nēsam. Bet es piekrītu, protams, piekrītu. Kādam ir jāmaksā par ballīti, jā. Paldies liels! Saprotu, ka viss ir atpakaļ savās vietās. Varam turpināt šo semināru ar otro daļu, kas ir vairāk tāda praktiska, tieši par pierādījumiem, par prasības nodrošināšanu. Un kāda tālāk uzdevuma gaida šķirēties institūcijas, lai ieviestu un iedzīvinātu šos likuma grozījumus. Mani sauc Daiga Ziltiņa, es esmu zvērināta advokāte un praktizēju advokāta birojā Eleks Kļaviņš. Pildu arī šķirētiesneses pienākumus. Pēdējos 2 gadus esmu Stokholmas šķirētiesnes šķirētiesnešu padomē, un kopš šī gada jūlija esmu iecelta arī ICC tiesa, kā tiesas locekle no Latvijas, un tā ir gan liela atbildība, daudz jaunu pienākumu, gan arī ļoti liels iespējas, un es ļoti ceru, ka tās ir arī potenciāls ieguldījums, lai attīstītu šķirēties vidi Latvijā, lai veidotos plašāka sadarbība, lai veidotos arī šī te mācīšanās, ko minēja mani kolēģi Inga un arī Maija un citi kolēģi par to, ka mums ir jāskatās uz šīm te jau attīstītajām šķīrētiesām par tieši kvalitātes ziņā, tieši šo te prakses attīstības ziņā, un mums ir ļoti daudz no tā ir jāmācās. Mana tēma ir par pierādījumu iegūšanu šķīrēties procesā. Un var rasties jautājums, kāpēc šī tēma tika aktualizēta tieši darbgrupas ietvaros, kur mēs kopā ar kolēģiem Māju, Tomu, Ingu un Jāni gada garumā
diskutējām un darījām to labāko, lai pēc iespējas jaunais regulējums atbilstu un citreāli paraugu likuma regulējumu un principiem. Sākotnējā ideja un mērķis bija ieviest izmaiņas regulējumā, kas izrietēja no Satversmes tiesas sprieduma. Taču, jo vairāk mēs skatījāmies, kā tas tiktu iedzīvināts, kādas jomas tas vēl skar, un nonācām pie secinājuma, kad šie te pārkāpumi, kas var rasties šķīrēties lietas izskatīšanā, saistās arī ar pierādījumiem, ar tiesas atbalstu, ar šo te uzraudzību. Un ja mēs skatāmies arī, piemēram, uncentrālu paraugu likuma 18. Pantā ietver to pušu vienlīdzības principu, šis regulējums paredz arī katrai pusei dot tiesības prezentēt savu lietu, pierādīt savu lietu. Tas ir ļoti plašs traktējums, kas ietver arī pierādījumus, puses iespēju iesniegt šos pierādījumus, savākt šos pierādījumus. Un iepriekšējais regulējums paredzēja šo te pierādījumu iesniegšanu un vākšanu tikai šķīrēties procesa ietvaros, ko var pašas puses iesniegt vai arī šķīrētiesnesis var pieprasīt, piemēram, otrai pusei. Savukārt, jaunais regulējums paredz valsts tiesas atbalsta lomu un, protams, iniciatīva vienmēr nāk no pusēm, ir šis te, sacīkstes princips, un tas nozīmē, ka jau šķīrēties lietas ietveros, kāda no pusēm ir iniciējusi šo te pierādījumu vākšanas jautājumu, šķīrēties puses un šķīrētiesneši ir apsprieduši šo jautājumu lietas izskatīšanas ietveros, un jaunais likuma regulējums paredz, ka šķīrēties tiesneši var tālāk izlemt par pierādījumu pieprasīšanu, sniegt lūgumu valsts tiesai, lai arī no trešajām pusēm iegūtu pierādījumus vai arī pieliecinātu un nopratinātu liecniekus lietā. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Ja mēs apskatāmies arī par spriedumu izpildi. Civila procesa likumā ir teikts, ka ārvalsts šķīrēties spriedumu atzīšana un izpilde ir veicama atbilstoši starptautiskajos līgumos, noteiktajos gadījumos un paredzētā kārtībā. Savukārt, skatoties New Yorkas konvencijā ietverto regulējumu, mēs redzam, ka atkal parādās šis formulējums, kad var būt pamats atteikt sprieduma atzīšanu izpildi, ja pusē bija liegta iespēja pierādīt savu lietu. Un atkal tas ir skatāms plašāk, un šī liegtā iespēja pierādīt savu lietu var ietvert arī kādus šķēršļus iesniegt pierādījumus lietā. Tāpat arī, skatoties Eiropas konvenciju par starptautisko šķīrēties un arī jauno civila procesa pantu par šķīrēties spriedumu atcelšanas pamatiem, kas ir 533 ar indeksu 4 pants, kas arī paredz, ka var būt kādi citi pamati, kad ir pusē bijušas liektas iespējas aizstāvēt savas tiesības, un tas var būt par pamatu spriedumu atcelšanai. Šie ir ļoti nopietni tādi riski pusēm, gan vienai pusē, kur varbūt nav spējusi izmantot visas savas tiesības, gan arī otrai pusē, kura varbūt ir vinējusi lietu un viņai ir labvēlīgs spriedums, bet ir uz spēles likta šī te sprieduma izpilde. Vēl jo vairāk, pasaule ir plaša, mēs nerunājam tikai par Latviju. Bieži vien komersantiem ir aktīvi kādās citās jurisdikcijās, un tad ir jādomā, kāds regulējums būs piemērojams. Un ja tā nav Latvija, ja tā ir kāda cita valsts un aktīvi atrodas kādas citas valsts teritorijā, tad noteikti būs piemērojami šie te starptautiskie principi, šī starptautiskā prakse. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, kad jau arī Latvijā šķīrēties procesos tiek ņemti vērā šie te principi. Un
lietu izskatīšanā tiek dotas visas šīs iespējas lietas dalībniekiem savākt pierādījumus, gan tie, kas ir viņu rīcībā, gan par tiem pierādījumiem, par kuriem ir zināms, arī tad pieteikt lūgumus, lai ar tiesas palīdzību varētu šos pierādījumus tālāk pieprasīt savu tiesu. Attiecīgi tālāk es vēlos turpināt par šo te tiesas lomu un kārtību, kādā šie pierādījumi ir izprasāmi un iegūstami. Un jo īpaši par liecinieku liecībām, kas ir jaunums Latvijas šķīrēties regulējumā. Ir atsevišķa sadaļa par tiesas atbalstu šķīrēties lietām un kā jau tu mēs dzirdējām no kolēģa teiktā, kad šī te piekritība ir sasaistīta ar šķīrēties institūcijas atrašanās vietu. Tas nozīmē, ka tieši šķīrēties sniedz lūgumu vispārējās jurisdikcijas tiesai, lai savāktu pierādījumus lietā vai lai lūgtu nopratināt liecinieku lietā. Te ir tā kā divas stadijas. Viena stadija ir, ko pati šķīrēties var veikt, un tas ir, piemēram, pieprasīt pierādījumus no otras puses, vai uzaicināt liecinieku, ja liecinieks piekrīt sadarboties un ierodas uz šo šķīrēties sēdi, un tiešām ir pamats uzticēties tiem paskaidrojumiem un izklāstam, ko sniedz šis liecinieks. Savukārt, otrs gadījums ir, kad pierādījumi ir pieprasāmi no kādām trešajām pusēm, ko šķīrēties pat nevar pieprasīt, vai arī liecinieks, piemēram, neierodas uz šķīrēties sēdēm, vai ir pamats uzskatīt, ka šīs te liecības varētu būt nu, kaut kādā veidā nekorektas. Mēs zinām arī iepriekšējās tradīcijas, kas ir bijušas šķīrēties jomā Latvijā, Un ir ļoti svarīgi, lai veidotos uzticības šķīrēties lietām un lai objektīvi tiktu izskatītas lietas. Līdz ar to, atkal, ņemot vērā sacīkstes principu, iniciatīva vienmēr nāk no puses, kāda puse ierosina šo jautājumu, piesaka lūgumu šķīrēties, lai šķīrēties lietas ietveroši šis jautājums tiek izdiskutēts, un tad šķīrēties neša kompetencē ir izlemt, vai ir jāpiesaka lūgumus vispārējās jurisdikcijas tiesē par pierādījumu iegūšanu, un vai ir pamats uzaicināt kādu liecinieku lietā. Latvijā tas nav bijis tik raksturīga līdz šim, taču tas ir kā parasta prakse starptautiskā šķīrēties lietās un institūcijās, kad šķīrēties nešķīrēties tādus procesuālos tā kā nolēmumus, ko varētu tulkot kā rīkojumus. Un kaut arī likumā tas konkrēti nav tā iestrādāts, manuprāt, tie varētu būt tieši šāda veida procesuālie nolēmumi, ko šķīrēties neši pieņem un tālāk lūguma formā noformējot virza uz vispārējās jurisdikcijas tiesu, lai tālāk arī tiesa veiktu savas darbības, izvērtētu un pēc vajadzības arī organizētu tiesas sēdi, uz kuru uzaicina abus lietas dalībniekus. Protams, šīs tiesas sēdes ir noteikti slēgtas, arī visi lietas materiāli, gan šķīrētiesā, gan arī tiesā ir konfidenciāli, ņemot vērā šķīrēties lietu konfidencialitātes principu. Un tā ir pušu izvēle, vai ierodās uz tiesas nozīmēto sēdi. Tiesa pati izvērtē tikai tos faktus, apstākļus, informāciju, kas ir norādīti lūgumā, un tikai uz šīs informācijas pamata izlēm tālāk par pierādījumu pieprasīšanu, par liecinieku uzaicināšanu un attiecīgi tad arī nopratina lieciniekus. Šajā gadījumā tiesa neredz visu šķīrēties lietu. Tiesē nav informācijas par citiem dokumentiem šķīrēties lietā, un
tiesa balstās tikai uz šo vienu saņemto lūgumu. Tad, kad tiesa ir izpildījusi savu uzdevumu, tiesa sagatavo šos pierādījumus tālāk nodošanai šķīrējtiesai. Tas ir, pieņemsim, liecinieku nopratināšanas gadījumā protokols, ko sagatavo. Mūsdienās tas ir arī audio ieraksts, kas ir ļoti ērti nododams tālāk šķīrējtiesai, lai šķīrējtiesneši var noklausīties, lai var izdarīt secinājumus, lai var tālāk izskatīt lietu un vērtēt spriedumu taisīšanas gaitā. Latvijā ir atšķirība salīdzinoši ar citu valstu regulējumu, kas ir Zviedrijā, Somijā, Vācijā, kad šķīrētiesneši var piedalīties tiesas sēdēs. Un šķīrētiesnešiem ir pašiem tieši iespēja uzdot jautājumus lieciniekiem. Tas ir arī ļoti svarīgi redzēt tieši šo te subjektīvo fonu, kā notiek liecības sniegšana, kāda ir šī personas uzvedība, attieksme. Tas arī, teiksim, dod savu tādu, kā lai saka, iespaidu par liecības novērtējumu vēlāk. Un Latvijā šis regulējums nav tā iestrādāts. Iespējams, ka varbūt attīstības gaitā, kad nonāks pie secinājuma, ka tas ir vajadzīgs, varbūt mēs atgriežamies vēlreiz pie kādiem likuma grozījumiem, bet šobrīd tas, kas ir šobrīd iestrādāts, tas ir ļoti liels solis uz priekšu. Šis tiesas atbalsts šķīrēties lietās ir ļoti, ļoti novērtējams, un arī Inga minēja, ka ir liels paldies arī tiesnešiem, kas piedalījās prakses grupas, tas ir darba grupas darbā, un šo te vispārējo pieju, kad tiesas ir gatavas sniegt šo atbalstu funkciju šķīrētiesām. Tiesas saprot, ka tādā veidā komersanti vairāk izvēlēsies strīdus izsnāt tieši šķīrētiesas lietās, šķīrētiesās, un tādā veidā atslogosies valsts tiesas, tieši sniedzot šo te procesuālo, varbūt šaurāku atbalstu šķīrētiesām valsts tiesas. Viņas var tādā veidā atslogot sevi, kad labāk ir izskatīt vienu mazāku procesuālu jautājumu, nevis skatīt varbūt visu sarežģīto komerc strīdu, kas mūsdienās atkarībā no darbības jomas var būt ļoti, ļoti komplicēts, un nevienmēr valsties tiesnešiem šī ta specifika ir tik labi zināma. Un nobeigumā es arī vēl gribētu minēt, ka tagad, kad jau vairāk kā mēnesis ir spēkā grozījumi šķīrēties likumā un civila procesa likumā, tagad tā stafeta tālāk tiek nodota šķīrēties institūcijām, jo tieši no viņām ir ļoti atkarīgs, kā šie grozījumi tiks iedzīvināti, kā viņi tiks iestrādāti šķīrētiesu reglamentos, kā veidosies praksi, kādā kārtībā pierādījumus izprasīs no tiesām, kādā veidā notiks šo nodevu samaksa. Tā nodeva ir simboliska, tie ir 70 eiro, bet atkal šķīrētiesām vajadzēs pamainīt to kārtību, acīm redzot, kā saņem varbūt kādus avansa maksājumus no pusēm, lai pēc tam varētu tālāk sekt šīs izmaksas tiesā. Protams, ir arī cits variants, kad puses patiešo veid šīs izmaksas. Likumā tas tik skaidri un tik konkrēti nav regulēts, līdz ar to te ir daudz vietas interpretācijām, bet ļoti ceru, ka šie te jaunie likuma grozījumi, viņi izmainīs tos paradumus, kas ir bijuši līdz šim. Protams, no mums visiem ir ļoti atkarīgs, kā mēs mācamies, kā mēs sadarbojamies, kā mēs uzvedamies šajā šķīrēties lietās. Un es gribētu teikt, ka šis te pēdējā gada darbs, gan darba grupā, gan tieslietu ministrijas attieksmē, tiesnešu attieksmē un arī Saeimas sapratnē par šo jomu, viņš ir vainagojies ar šo te rezultātu. Mēs visi ļoti ceram, kad, un gribētu teikt, ka tagad regulējums atbilst, un citrāl paraugu likuma
šiem te principiem, tomēr mēs esam reāli, ka tie ir tikai pirmie soļi un vēl ir daudz, daudz darāmā. Tas būtu šobrīd par pierādījumiem, ja ir kādi jautājumi, mēs varam pārunāt. Jā, lūdzu. Es tikai vienu jautājumu par tiesas uzdot. Cilvēku procesu likums vispārējais juridisks tiesas tiesnes ir nu, tādu opciju mums ir norādīt uz to, kā lieta trūst pierādījumu kaut kādu faktu. Pēc jūsu pieredzes, cik ļoti šādu opciju izmanto šķirēja tiesas tiesneši? Nu, kas attiecīgi pēc tam varētu veicināt mūsu rīcību iepāstušus pierādījumus? Te es atkal gribu atgādināt par šo te objektivitāti, neutralitāti un sacīkstes principu. Un šķirēja tiesnešiem ir jābūt neutrāliem. Un pušu pienākums ir pierādīt savu lietu. Līdz ar to šķirēja tiesnešiem ir jāturās no kaut kādām darbībām, kas varētu tikt vēlāk interpretētas kā, nu, kā neatbilstošas šiem te principiem. Savukārt, vispārējās jurisdikcijas tiesnešiem šķirēties lietu atbalsta procesā nav šāda iespēja. Viņu nav, jo tas ir ļoti, ļoti šaurs process, kur tiesa un tiesnesis konkrētais saņem šo te lūgumu ar ietverto informāciju par apstākļiem, kas ir jānoskaidro, vai par jautājumiem, kas ir jāuzdod lieciniekam, un tikai veic šo te vienu funkciju. Un konkrētam tiesnesim viņam nav informācijas, viņam nav zināšanas par visu lietu kopumā. Viņš pat gribēdams nevar uzdot šos jautājumus, jo nav zināmi visi lietas apstākļi. Un arī likums nedod šādu iespēju šajā te procesā uzdot šādus jautājumus vai izrādīt kaut kā savādākā veidā savu iniciatīvu. Es ceru, kas atbildēju uz jautājumu. Ja, mans jautājums var būt tieši par šķirētiesas tiesnešanu, kaut kādu tādu proaktīvu lomu, ņemot vērā, ka tā objektivitāte, sacīkstes princips un objektivitāte nu, vienlīdz gan viena, gan otra procesā. Tad es principu to, un tādu problēmu tā ir neredzi. Man bija interesanti, cik pieredze šķirētiesas tiesneši izmanto šādu lomu. Tiksim tā, katram šķirēja tiesnesim ir arī savs rokraksts un savs raksturs. Ja mēs tā taisam lirisku atkāpi, un tas arī, cik drosmīgs ir katrs šķirēja tiesnesis, to mēs arī varam redzēt gan tiesas spriedumos, gan šķirēja tiesas spriedumos. Un Latvijā tas varbūt nav tik pierasts, bet, piemēram, ja mēs lasām Lielbritānijas valsties spriedumus. Tur ir ļoti drosmīgi izteikumi. Tāpat arī šķirēti tiesu lietās ir viss atkarīgs, kā noformulē, kā pajautā jautājumu un ko tā puse saprot. Vai tā puse saprot, ka tiešām tas ir tas gadījums, ka ir vajadzīgi vēl papildus pierādījumi. Bet nevienam konkrēti, neviens šķirēja tiesnesis nepateiks, lūdzu iesniedziet tādu un tādu pierādījumu, jo es uzskatu, ka ir vajadzīgs šis pierādījums. To šķirēja tiesnesis nedrīkst darīt. Jā. Man ir jautājums par satelsijā šķirēja tiesnesis prosāra ļoti izpūtījis un bieži pielietotas pierādīšanas līdzekļas pušu pieejas. Un kas arī tiek nopratināt šķirēties sēdes laikā. Mums jautājums ir, vai jūs redzat, bet šī jaunā regulējuma atzīt šķirēties likumā, vai tad šķirēties ar šiem ir šādas procesuālas iespējas šķirēties sēdē, vai domāt, ka tiesas palīdzība tiesas sēdē nopratināt pušu pieeicinātus ekspertus, vai arī šis regulējums attiecas tomēr tikai uz faktu lietas. Jā, paldies par jautājumu. Ja mēs skatāmies uz likuma grozījumiem, tas, kas no jauna ir ieviestais, tas attiecās tikai uz faktu lieciniekiem. Līdz ar to vispārējās jurisdikcijas tiesas neuzklausīs, vai viņas nevar uzklausīt ekspertus. Nu,
kā no angļu valodas tulkojot, nu, kā lieciniekus ekspertus. Savukārt, jau arī iepriekšējais regulējums, un es arī redzu, ka ir vairāk šķīrēties institūcijas Latvijā, kas jau savos reglamentos ir paredzējuši šo te ekspertu iesaistīšanas iespēju. Līdz ar to darbs ar ekspertiem un viņu uzklausīšanu un iztaujāšanu notiek tieši šķīrēties, ko dara puses, ko dara šķīrētiesneši. Manuprāt, tas arī tā varētu turpināties uz priekšdienām. Katrā gadījumā tā nav arī tāda izteikta citu valstu pieredze, kad tieši šos ekspertus aicinātu uz valsties un pielīdzinātu viņu uzklausīšanu kā liecinieku liecības sniegšanai. Jā, bet es man jādārs attiecībā uz to tiesas domu, tiesas procesā, ka tiesa darbojas tikai šķīrēties un šķīr, kā uzdot to jautājumu ietvaros, kā jūs redzat praksē, kad nāc vieni jautājumi rodās, tiek uzdot, tiek atrisināt nākamie, kā jūs redzat, vai pusēm ir tad iespēja tur vēl uzdot nākamos un nākamos, vai tiesai tomēr jāklēt tikai jautājumu šķīrēties. Tas, kā mēs lasām likumu, un tas, kā darba grupa bija domājusi, kad ir tas otrais variants, ka tie jautājumi, kas ir uzdoti, ka tie ir atbildāmi, un viņi nav bezgalīgi paplašināmi. Ja? Tur ir arī norādīts, ka tikai ir uzdodami jautājumi par to lietu, par to konkrēto jautājumu. Ja? Un šīs te tradīcijas, ko jūs aprakstījāt, tas nāk no civila procesa, no civila lietu izskatīšanas, kur bieži vien teiksim, puse lūdz tiesu uzaicināt kādu lieclieku, lai noskaidrotu par faktiem A, B, C, bet pēc tam vēl par X un Y pajautā tiesēdes laikā un faktiski šo te liecinieku iztaujā par jebko. Jā, līdz kaut kādai robežai, kur jau sajūt, ka tas cilvēks vairāk neko nevar pateikt. Vai ne? Tā varbūt ir tāda galējība, bet tādai praksē nav jābūt šķīrēties lietās. Un tas ir arī jautājums, kas mums pašiem juristiem ir jāseko, arī pušu pārstāvjiem, arī jācerās tiesai, kad ir šīs stingrās robežas. Tas, kas ir ietverts lūgumā, tie jautājumi, kas ir lūgumā, tie arī ir uzdoda. Pusē faktiski būtu ļoti nopietna loma, jādomā, ka tieši šā šķīrēties procesā, tad, kad lēmumu to uzdoda, tur viņiem ir jāsakāt trūdus īpatsums. Tieši tā, tam procesam ir jābūt efektīvam. Ir jābūt ļoti labi sagatavotim, gan pusēm, gan šķīrēties no šiem. Un tā ir tā paraduma maiņa, kas mums ir ļoti, ļoti nepieciešama visiem. Tas pamatdarbs ir izdarāms šķīrēties lietas ietvaros. Tur jau pusēm ir iespēja izteikties un piedāvāt savus jautājumus, lai šķīrēties neši noformulētu jautājumus. Jā. Jā, tās tiesības ir vienādas. Un tad, kad šī darba procesā šķīrēties lietas izskatīšanas sēdē, šķīrēties neši izlēmi, kuri ir tie jautājumi, kas ir jāuzdod. Tad, kad... Nekas šajā pasaulē nav divās krasās melnā un baltā, ir dažādas nianses, un es pieļauju, ka ja tā atbilde varbūt nav precīzes no līdzinieka puses, tad varbūt teiksim, tieši par to jautājumu var nav kurā precizējuši pajautāt, vai ir nav skaidra tā atbilde, bet ir jāsakāt, ka jūs diezgan šauri,
diezgan jāskatās uz to, kas ir kumpumā un ko tiesa ir arī nolēmusi paliek šajā pierādījumā. Iegūšanas procesā. Jā, ja es drīkst vēl piebilst. Un tas ir ļoti nopietni, tāpēc, ka ja būs kādi pārkāpumi, tad tās sekas var izpausties atkal spriedumu izpildes vai atkal apstrīdēšanas stadijā. Jā. Man būtu jautājums par to, vai valsts tiesas iesas var visu noraidīt tādu lūkumu par pierādījumu izprasīšanu, vai šīs tiesneša lēmums ir pārsūdzams. Un vai pēc tam tas, ja viņš ir pārsūdzams vai nav pārsūdzams, vai tas ieteikuma kaut kā, tad pusi var apstrīdēt šo šķirīgīs pirmo, un arī iestāt kaut kādā pierādījumu. Jā. Regulējums neparedz pārsūdzēšanas iespēju, un regulējums arī neparedz tiesneša iespēju atteikt veikt tādas darbības. Vienkārši tiesnesis formāli saņem šo lūgumu, un tiesnesis veic procesuālās darbības, lai izpildītu šo lūgumu. Protams, var gadīties dažādi šķēršļi, varbūt adrese ir nepareizi norādīta, varbūt, es nezinu, ir mainījušies kaut kādi apstākļi, kas ir savādāk nekā lūgumā norādīts, un vairāk tādā veidā nav iespējams izpildīt šo te lūgumu. Tas ir cits gadījums, bet tad tiesnesis to konstatējot ierakstīs savā procesuālā dokumentā, nosūtīs šķīrētiesai, un tad tas ir šķīrētiesnes ziņā izvērtēt, vai sniedz jaunu lūgumu un viņu izsaka savādāk, vai pietiek ar to informāciju, kas ir saņemta. Tieši tā. Jā, tieši tā, ļoti formāli. Es ļoti pateicos par interesi un jautājumiem. Man rāda, ka mans laiks ir beidzies un jādot iespēju izteikties nākamajam kolēģim, bet tiešām man arī pašai šie pierādījumi jautājumi ir ļoti, ļoti tuvi. Un faktiski tas ir tas lietas kodols, vai tā lieta ir pierādāma un vai ir taisāms veiksmīgs spriedums lietā. Jā, labdien visiem, kolēģi. Man bija paredzēts šodien uzstāties klātienē, bet situācijas gadās un šodien līdz ar to esmu spiests zināmā mērā pievienoties attālināti, bet ceru, ka tas netraucēs. Mana tēma, par ko es šodien gribētu runāt, ir prasības nodrošinājums un pagaidu aizsardzību šķīrēties procesā. Jāsaka tā, ka arī šis jautājums ir ticis skarts pēdējos grozījumos, kas bija pieņemti gan šķīrēties likumā, gan arī civil procesa likumā. Un, protams, ka prasības nodrošinājums un arī pagaidu aizsardzība kopumā ir pietiekami svarīga daļa no strīda risināšanas gan vispārējais tiesīs tiesā, gan arī šķīrētiesā, jo, protams, ka nav jēgas iztiesāties un saņemt spriedumu, kuru faktiski mēs nevaram izpildīt, vai procesa gaitā rodas kāds būtisks aizskārums prasītājiem, kas, zinām mērā, iznīcina visa procesa jēgu. Attiecībās prasības nodrošinājumu šobrīd jau sāk veidoties pirmā prakse, par kur es šodien mēģināšu padalīties, ne tikai teorētiski pastīties šiem jautājumiem, bet arī redzēt, kā šī prakse veidojās, kas ir varbūt veiksmīgi, kas ir tas, par ko vēl varētu padomāt, ko varētu uzlabot. Un jau kaut kādas pirmās, varbūt tādas nianses, kam būtu vērts pievērst uzmanību turpmākajā gaitā strādāt ar prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzības tātad institūtiem šķīrēties procesā. Vispirms jāsaka tā, ka es neiedziļināšos jautājumam par to, ko atšķirās prasības nodrošinājums no pagaidu aizsardzības. Varbūt tikai atzīmēšu, ka tie ir divi dažādi institūti. Prasības nodrošinājums vairāk koncentrējas uz sprieduma izpildi. Tātad jautājumā par to, vai ir iespējams izpildīt spriedumu pietiekami efektīvi. Pagaidu aizsardzības savukārt koncentrējas vairāk uz tātad prasītāja tiesību aizsardzību šajā procesa gaitā. Kaut kādā mērā viņi ir līdzīgi, kaut kādas atšķirības ir, bet jebkurā gadījumā likums viņas nošķir un attiecīgi abi šie institūti ir pieejami šķīrēties procesā.
Te uzreiz jāpiebilst, ka šī ir tiesa pati nerisina jautājumus, kas ir saistīti ar prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzību. To dara tātad vispārējais jurisdikcijas tiesa, līdzīgi kā līdz šim arī pēc grozījumiem, kas ir stājušies spēkā pēdējiem, šis jautājums ir palicis bez izmaiņām, proti tātad valsts tiesa ir tā, kas izlemj šos jautājumus, kas saistīti ar prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzību. Un principā šīrē tiesa pati par sevi nav iesaistīta šo jautājumu risināšanā. Gan prasības nodrošinājums, gan pagaida aizsardzība ir pieejama visa veida šīrē tiesu strīdos. Tātad mēs varam runāt gan arī par tiem šīrē tiesu procesiem, kas notiek Latvijā, tātad vietējās šīrē tiesās, gan arī par tiem procesiem, kas notiek ārvalstīs. Tātad ārvalsts šīrē tiesu procesu gadījumā arī nodrošinājuma iespējas Latvijā ir. Jā, protams, kāda puse vai tās manta atrodas Latvijā. Varbūt, kas ir tās pamatlietas, kas salīdzinot ar iepriekšējo situāciju, iepriekšējo regulējumu ir mainījušās, bija prasības nodrošinājums bija, un arī pagaida aizsardzība bija pieejama pirms šo grozījumu pieņemšanas, bet bija vairāk ierobežojumi šī institūta īstenošanā un pats būtiskākais, kas jāņem vērā, ka iepriekš regulējums tiesiskais pieļāva saņemt prasības nodrošinājumu vai pagaida aizsardzību tikai pirms prasības celšanas šķirē tiesā. Tas nozīmē, ka lietas dalībniekam, kurš bija nobriedis vērsties šķirē tiesā, vajadzēja vēl pirms procesa uzsākšanas izlemt, vai viņam ir nepieciešams saņemt prasības nodrošinājumu vai pagaida aizsardzību, un ja bija šāda nepieciešamība, tad vērsties vispārējais jurisdikcijas tiesā ar aicinājumu tiesu izlemt šo jautājumu. Šobrīd jaunais regulējums principiāli ir mainījis šo pieeju un pieļauj jau plašāku iespēju saņemt prasības nodrošinājumu, tad jebkurā procesa stadijā, kas ir ļoti apsveicams solis, un tas noteikti palīdzēs risināt daudzas praktiskas situācijas. Bet, ja mēs raugāmies uz iepriekšējo regulējumu, tad ar ierobežojumu, ka prasības nodrošinājums vai pagaida aizsardzība var tikt prasīta tikai pirms prasības celšanas šķirē tiesā, bija arī kāds cits faktors, kas ir jāņem vērā vadoties no civil procesa likuma regulējuma, proti runa par to, ka ir noteikts paaugstināts standarts attiecībā uz tiem gadījumiem, kad var saņemt šādu pagaidu aizsardzību vai prasības nodrošinājumu pirms prasības celšanas. Un, proti, civil procesa likums runā par to, ka kā viens no obligātiem priekšnoteikumiem, ja mēs runājam, piemēram, par prasības nodrošinājumu, ir tas, ka parādnieks veids kādas negodprātīgas darbības. Ja, tad atceļ savu mantu, nav sasniedzams adresē vai maina savu adresi vai cits pazīmes, kas liecina par to, ka parādnieks tātad mērtiecīgi izvairās vai plāno izvairīties no saistību izpildes ceļā. Un civil procesa likums pasaka, ka nepieciešams ne tikai šādas negodprātīgas darbības, bet arī nepieciešams iegūt pierādījums, kas to apliecina, un līdz ar to tad tiesas sagaida pietiekam augstu tomēr standartu, kas ir jāizpilda, lai saņemt šādu prasības nodrošinājumu, un, protams, ka šies paaugstinātais standarts praksē nozīmē to, ka bieži vien prasības nodrošinājums nebija pieejams. Attiecībos pagaida aizsardzību ir relatīvi vienkāršāk pieeja, bet arī tur tika prasīts pierādīt, ka šādas pagaida aizsardzības nepieciešamība ir tūlītēja, respektīvi, ka viņi ir neatliekami, un arī par to vajadzēja lietas dalībniekam iesniegt attiecīgus pierādījumus tiesai. Un iepriekšējais regulējums arī paredzēja, ka ja prasības nodrošinājums vai pagaida aizsardzība tiek piešķirta, tad tiek noteikts termiņš prasības celšanai pastāvīgajā šķīrē tiesā, kas nevar būt ilgāks par 30 dienām. Jaunais regulējums tur pretī, kā es minēju iepriekš, paplašina šī institūta darbību un paredz, kā var jau jebkurā procesa stadijā, tātad ne tikai pirms, bet arī jau brīdī, kad ir ierosinās šķirē tiesas procesu lūgt. Un līdz ar to arī ir atkrituši vai, nu, teiksim tā nosacīt, samazinājies tas standarts, kas ir nepieciešams, kur nepieciešams sasniegt. Un, ja mēs runājam par prasības nodrošināšanu, tad šie priekšnoteikumi ir tādi, ka prasība ir mantisks raksturs, ka prasība ir pirms šietam pamatota, tātad ir lielāka iespēja, ka viņa apmierinās nekā, ka viņa noraidīs.
ka tiesas sprieduma izpilde var būt apgrūtināta vai neiespējama, un, protams, arī tiesa vienmēr vērtē, vai prasības nodrošinājuma līdzeklis ir piemērots attiecīgajai prasībai un prasītāja interešu aizsardzībai, un vai ir nodrošināts pušu samērīgums, respektīvi, vai tas prasības nodrošinājuma līdzeklis, kas tiek lūgts, ir samērīgs attiecībā pret varbūtējo kaitējumu atbildētājiem. Un attiecībā uz pagaidu aizsardzību priekšnoteikumi ir saistīti ar to, ka arī tiek vērtēta pirmsšķietamā pamatotība. Netiek vērtēts, vai tā ir mantiska prasība vai ne, jo pagaidu aizsardzība ir pieejama gan mantiskos strīdos, gan nemantiskos strīdos. Tāpat tiesa vērtē jautājumu par to, vai prasītāja tiesības tiek aizskarts vai līdz nolēmuma spēkā stāšanās brīdim varētu tikt aizskarts. Tas ir būtisks faktors, kas ir jāpierāda, un vai pagaidu aizsardzība ir nepieciešama iespējama būtiska kaitējuma novēršanai. Tāpat arī tiesa vērtē, vai izvēlēties pagaidu aizsardzības līdzeklis ir piemērots, un arī pušu samērīgumu, līdzīgi kā arī prasības nodrošinājumu gadījumā. Šeit es varu padalīties arī ar vienu pavisam svaigu prakses piemēru, kāds mums, ar kādu mēs saskārāmies, tātad īsi pirms grozījuma pieņemšanas Saeimā un stāšanās spēkā radās situācija, ka komersants vēlējās celt šķīrēties ar prasību pret sadarbības partneri sakarā ar līgumu pārkāpumu un līdz ar to nodarītiem zaudējumiem pietiekam būtiskā apmērā. Un tāpēc bija svarīgi iegūt pārliecību, kā spriedumu, kur varētu eventuāli pieņemt šķīrē tiesa, varētu izpildīt. Tā kā Latvijas pastāvīgā šķīrē tiesa bija kompetentā iestāde, kompetentā šķīrē tiesa, tad arī mēs iesaistījāmies šajā procesā, un viens no pirmajiem soļiem, kas tika darīts, bija vēršanās Rīgas pilsētas tiesā ar lūgumu par prasības nodrošinājumu, tika norādīts to, ka ir 4 nekustamie īpašumi sadarbības partneriem, kuri eventuāli varētu tikt pārdoti procesa gaitā vai veikt citas darbības, kuras varētu atsevināt, līdz ar to samazināt iespēju piedzīt un izpildīt šo šķīrēties spriedumu. Vispārējais jurisdikcijas tiesa atzina, ka prasība pirmsšķietam ir pamatota, bet tiesa nesaskatīja tomēr pietiekamu pamatu, lai uzskatītu, ka ir negodprātīga rīcība no atbildētāja puses, un līdz ar to prasības nodrošinājumu noraidīja. Īsi pēc tam, kad strīds tika iesniegts šīrē tiesā, zemesgrāmatā tika reģistrēts uz vienu no vērtīgākajiem nekustamiem īpašumiem jau hipotēka, kuru atbildētājs bija veikli izveidojis tūlīt pēc tam, kad redzējis, ka lieta nonāk šķīrē tiesā. Diemžēl uz to brīdī neko nevarēja iesākt, un faktiski šī hipotēka, lai gan bija reģistrēta, bija vairākas pazīmes, kas liecināja, ka viņi bija principā lielā mērā fiktīvi, jo tur bija saistītas personas, komercdarbības rādītāji neatbilda izsniegtiem aizdevumam, un ar to saistīto hipotēku bija adreses saistītas vienādas, ja? Juridiskās adreses un vairāk citi šeit pazīmes, bet juridiski nebija iespēja vairs procesa gaitā lūgt šādu nodrošinājumu. Un principā pirmajā dienā, kad stājās civilu procesa likuma šķīrēties likuma grozījuma spēkā, tika iesniegts pieteikums tiesā, jau atsaucoties uz jauno regulējumu, un tiesa apmierināja pieteikumu. Tātad veiksmīgi pateicoties šim likuma regulējumam bija iespēja jau pasargāt prasītāju pret šādu varbūtēju mantas izsaimniekošanu. Vēl viena lieta, kas ir mainījusies regulējumā, ja iepriekš bija noteikts, ka prasība ir iesniedzama 30 dienu laikā, vēlākā 30 dienu laikā, tad šobrīd jaunais regulējums pieļauj ilgāku termiņu, proti, ja ir runa par pieteikumu iesniegšanu Latvijas šķīrē tiesā, tad tas paliek 30 dienu termiņš, bet ja mēs runājam par ārvalsts šķīrē tiesu, tad tiek pieļauts divreiz ilgāks periods, tad runa ir par 60 dienām. Šeit gan ir īpatnība, kas ir jāņem vērā, ka tiek runāts par prasības pieteikumu iesniegšanu ārvalsts šķīrē tiesā, un likuma grozījumos netiek pievērsts uzmanība varbūt atsevišķām īpatnībām, kas varētu būt šāda prasības pieteikuma iesniegšanai ārvalsts šķīrē tiesā, un šeit es vēlētos arī uz kādu citu prakses piemēru atsaukties, kur
Tātad komersantam ir prasījuma tiesības pret sadarbības partneri par parādu piedziņu, un pušu noslēgtais līgums paredz, ka visi strīdi ir izšķirami Stokholmas tirdzniecības palātas šķīrētiesas institūtā, proti Stokholmas šķīrētiesā. Un saskaņā ar Stokholmas šķīrētiesas reglamentu, pirms prasības pieteikuma iesniegšanas pusēm ir tad, prasītājiem iespējamam ir vispirms jālūdz, jāiesniedz tā saucamais request for arbitration, respektīvi pieprasījums šķīrētiesas procesa ierosināšanai. Tad tas ir atsevišķs procesuālais dokuments, kurā prasītājs dara zināmas, varbūt tādas preliminārus strīdu situāciju, kādā šis strīds ir radies, lūdz attiecīgi uzsāk šķīrētiesas procesu, nozīmē šķīrēties sastāvu, un tikai pēc tam jau tam prasītājiem tiek dots termiņš un atļauja iesniegt prasības pieteikumu tiesā. Un šeit uzreiz jāsaka tā, ka ja mēs interpretējam civilu procesu likumu tādējādi, ka mēs būtiski sekojam līdz prasības pieteikumu iesniegšanai, tad jāsaka, ka par ārvalsts šķīrētiesām ne 30, ne 60 dienas nebūs visdrīzāk pietiekamas, lai prasības pieteikumu iesniegtu. Jā, mēs varam uzsākt pašu šķīrētiesas procesu, bet visdrīzāk neiesniegt prasības pieteikumu. Līdz ar to arī nu, būtu aicinājums arī, kā saka, juridiskajiem cilvēkiem, kas strādā, šo varbūt interpretēt civilu procesu likumu normu saprātīgi, saprotot, ka runa ir par šķīrētiesas procesu uzsākšanu šajā termiņā, nevis paša prasības pieteikuma iesniegšana. Otra lieta, kas varbūt ir jau identificējusies un kur varbūt būtu nepieciešams domāt par varbūt izmaiņām prasības nodrošinājuma institūtā, ir jautājumā par to, kā notiek šī prasības nodrošinājuma lēmuma izpilde. Un šeit es esmu ielicis vienu reālu prakses piemēru, kas faktiski norisinājās īsi pirms grozījuma pieņemšana, bet grozījuma neskar šo situāciju, līdz ar to joprojām šī problēma ir aktuāla, un tad situācija ir sekojoša, ka Rīgas pilsētas tiesa šī gada 12. jūnijā apmierina Lietuvas komersanta pieteikumu par prasības nodrošinājumu pirms prasības celšanas šķīrē tiesā, piemērojot prasības nodrošinājumu līdzekli, proti Ķīles tiesības atzīmes ierakstīšanu zemesgrāmatā. Šajā pašā dienā komersanta pilnvaroties pārstāvis, izmantojot attiecīgi oficiālu elektronisku adresi, iesniedz nostiprinājumu lūgumu zemesgrāmatā, pievienojot attiecīgi notariāli apliecinātu pilnvaras norakstu, pievienojot Lietuvas reģistrā izdruku tulkotu par šo te komersantu, un dažas dienas vēlāk tiek saņemts Rīgas pilsētas tiesas atteikums, tad nostiprināt lūgums atstāts bez ievērības, atsaucoties uz to, ka nostiprināt lūgumu ir parakstījis komersanta pilnvaroties pārstāvis, nevis uzņēmuma reģistra, tad reģistrētais pārstāvis, proti nevis valdes loceklis. Turklāt, kā izrādās arī, ka viens no faktoriem, kas tiek ņemts vērā, ir arī tas, ka komersants ir reģistrēts Lietuvā, tātad nav vispār Latvijas uzņēmuma reģistrā reģistrēts. Un jāsaka tā, ka šī situācija ir diezgan nepateicīga, jo šobrīd esošais likuma regulējums faktiski prasa, pēc tam, kad ir saņemts labvēlīgs tiesas lēmums par prasības nodrošinājumu ierakstīšanu zemesgrāmatā, tātad vispirms vērsties šādos gadījumos pie notāra. Notārs, nu, tad, kā jūs ziniet, arī pieraksts pie notāra nav tik īsts, tas ir, nu, tomēr arī prasa vairākas dienas laiks, plus, ja šeit, ja mēs runājam par ārvalstu komersantu, tad jautājums, kad šī ārvalstu komersanta valdes loceklis var apmeklēt notāru, tad saskaņot savu darba grafiku, lai varētu parakstīt šādu nostiprinājumu lūgumu, un to varētu iesniegt zemesgrāmatā. Un šajā konkrētajā gadījumā 25. jūnijā beigās laimīgi šis nostiprinājuma lūgums tika izpildīts un rezultātā šī atzīme tika ierakstīta zemesgrāmatā. Bet raugoties no 12. līdz 25. jūnijam, kas ir turpat divas nedēļas laika tiesas lēmuma izpildēji, ir nesamērīgi un pēc būtības būtu jādomā risinājums, kā pātrināt šo lēmumu izpildu. Un faktiski tas ir arī viens no priekšlikumiem, ko es šeit vēlētos aicināt apsvērt kolēģis,
Proti, piemēram, Lietuvā, arī runājot ar kolēģi, kuri stāsta, ka viņiem tiklīdz kā tiesa pieņem lēmumu par šāda aizlieguma atzīmes ierakstīšanas publiskā reģistrā, tiesa pati nosūta reģistrācijai, publiskiem reģistram šādus lēmumus, un nav nepieciešams vēl iesaistīt procesa dalībnieks, un es domāju, ka arī Latvijas gadījumā pilnīgi noteikti šādu praksi var no Lietuvas pārņemt, tādējādi atvieglojot un saīsinot periodu, kurā varētu šos prasības nodrošinājumus reģistrēt, it īpaši ņemot vērā, ka šobrīd jau zemesgrāmatas ir pievienotas un faktiski juridiski skaitās kā tiesas, un līdz ar to arī, piemēram, šajā gadījumā Rīgas pilsētas tiesa, kur pieņem lēmumu par prasības nodrošinājumu atzīmes ierakstīšanu zemesgrāmatā, faktiski ar pieteicēju starpniecību tātad gatavo nostiprinājumu lūgumu un iesniedz tai pašai Rīgas pilsētas tiesai, kurš tad laimīgi viņi ieraksta zemesgrāmatā. Tātad šāds liekas aplis ar ļoti ilgu laiku periodu un neskaitām personu iesaistīšanu ir absurds, un es domāju, ka būtu Latvijā plānojums izmaiņas šajā jomā. Kas ir vēl jau šobrīd praksē iezīmējies, lai gan likums neparedz, kādi konkrēti dokumenti ir iesniedzami vispārējais jurisdikcijas tiesā, lai saņemtu prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzību ārpus šiem te pierādījumiem, kas pierāda pašu šo te nodrošinājumu nepieciešamību. Viens no dokumentiem šādiem neminētiem ir pats prasības pieteikums šķīrēt tiesai. Proti tajā brīdī, kad ir celta prasība šķīrēt tiesā, faktiski vispārējais jurisdikcijas tiesas pieteikumam ir jāpievieno pieteikums šķīrēt tiesām. Ja viņš ir ārvalsts šķīrēt tiesā, tad noteikti būs arī nepieciešams nodrošināt tulkojumu valsts valodā, bet tas ir viens no dokumentiem, kas ir jāpievieno, un tad jādod iespēju vispārējais jurisdikcijas tiesai iepazīties un pārliecināties, ka šis prasības nodrošinājums vai pagaida aizsardzības līdzeklis, kas tiek lūgts, ir saistīts tieši ar to lietu, kas ir celts šķīrēt tiesā. Šeit gan uzreiz jāsaka tā, ka ņemot vērā, ka vispārējais jurisdikcijas tiesa vērtē prasības pirmšķietamo pamatotību, tas nozīmē to, ka arī vispārējās jurisdikcijas tiesa pēc būtības vērtē šķīrēt tiesā celtās prasības pamatotību un attiecīgi arī pierādījumu pietiekamību un veido paralēlu viedokli paralēlu šķīrēt tiesai, kam varētu būt arī eventuāli ietekme uz šķīrēties procesu, nu redzēs, kā tas praksē izskatīsies, bet nu katrā ziņā arī šāda īpatnība ir faktiski praksē vērojama. Un visbeidzot, vēlējos arī atzīmēt, ka jaunie likuma grozījumi, lai gan pēc būtības paplašina prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzības institūta izmantošana šķīrēties procesā, joprojām nav skarts jautājums par spriedumu izpildes nodrošinājumu, kas ir cits un patstāvīgs tiesību institūts saskaņā civilu procesu likumu. Proti runa ir par civilu procesu likumu 207. Pantu, kas runā par iespēju tiesai spriedumā noteiktus aizsardzības līdzekļus sprieduma izpildes nodrošinājumam. Un faktiski šis institūts nav attiecināts uz šķīrēt tiesām joprojām, tātad arī šie te pēdējā likuma grozījumi to nav skārši, un līdz ar to ne mantiskos strīdos šis sprieduma izpildīšanas nodrošinājuma institūts nav joprojām pieejams. Tā kā tā ir arī tāda faktors, ko var paturēt prātā, domājot par dažādiem nodrošinājumiem šķīrēties strīdos. Un tad secinājuma priekšlikuma kopsavilkums tad ir tāds, ka prasības nodrošinājums un pagaidu aizsardzība ir kļūst pieejamāk, tad tas ir pilnīgi noteikti apsveicami, ka ir dažādos procesos ir pieejams un arī standarts līdz ar to ir arī palicis realistiskāks un pieejamāks. Tāpat jāņem vērā, ka pieteikumam par šķirieties atceltās prasības nodrošinājumu pagaidu aizsardzību ir jāpievieno arī pati prasība. Un ir nepieciešams arī pilnveidot un perspektīvā atvieglot tiesas lēmuma izpildi, paredzot, ka tiesa pati paziņo zemesgrāmatā vai citam publiskiem reģistram par ierakstāmo aizliegumu atzīmi. Un tāpat arī būtu apsverami perspektīvā varbūt izmaiņas attiecībā uz
to, kā mēs saprotam civil procesa likuma izpratnē prasības celšanu, ja mēs runājam par šķīrēju tiesām un ārvalsts šķīrēju tiesām, un arī jāpilnveido regulējums, kas skar sprieduma izpildes nodrošinājumu. Tas būtu īsumā viss. Ja ir kādi jautājumi, kolēģi, būšu priecīgs dalīties ar komentāriem. Paldies! Tad izskanēja jautājums par to, ka esot kāds mistisks šķirēties lobijs, tad, nu, lai nekādīgi neietekmētu arī, tad nav nekādas prezentācijas, lai pat arī nebūtu nosaukuma, kad ir reklamēta kāda īpaša šķirēties. Bet, nu, man jāpiemina, ka es esmu Baltijas starptautiskā šķirēties prezidija priekšsēdētājs, darbojos šķirēties jau vairāk nekā 20 gadus. Esmu bijis gan iepriekšējos, gan šķirēties likuma izstrādes darba grupa beigās, gan arī vēlāk jau pie grozījumiem, arī attiecīgi pie šiem te likuma grozījumiem. Kolēģi jau ļoti daudz jautājumus es izstāstīju, daļai atbildēju uz to, kas man būtu jāstāst, bet es mēģināšu tekt pār šām sadaļām. Pār šķirēties neša iecelšanas nosacījumiem, pār šo te nepieciešamie pēc juridiskās izglītības, te uzreiz var paskaidrot, ka savulaik šī prasība tika, šī dīvainais regulējums tika ieviesta tikai ar vienu mērķi. Tas bija Tieslietu ministrijas uzstādījums, viens no daudziem uzstādījumiem 2014. Gadā, lai pēc iespējas samazināt šķirēties skaitu. Kā jau kolēģi minēja, tajā laikā bija 217 vai kaut kas tam līdzīgs šķirēties. Kas gan jāsaka, pas pa sevīm nav nekas tik ļoti unikāls, kā mēdz būt šāds urbāns mīts. Jā, Skandināvijā, Igaunijā, Lietuvā tiešām ir tur vienas vai divas šķirēties, jā, bet Vācijā nebūtu nav viena vai divas šķirēties, kā lielākā cilvēka uzskata ir daudzi desmit šķirēties, ja ne simti, līdzīgi Francijā un Lielbritānijā. Bet, protams, mēs neesam ne Vācija, ne Lielbritānija, ne Francija, un skaits 200 šķirēties bija diezgan jocīgs skaits, nu, kas bija pateicoties tam, ka mums bija vienīgajiem šķirētiesu reģistrs. Nevienā valstī nav šāds šķirēties reģistrs. Neviens nezina tāpēc. Bet par šo juridisko izglītību tādēļ tas tika ieviests kā viens no prasībām, tātad šķirētiesneša, lai ierobežot šos šķirētiesnešus, kas var būt daudzās šķirētiesās, un lai nav burtiski tajā laikā bija šķirēties, kur, nu, kur, kas savā ziņā atbilda savu veidu vēsturiskajiem izcelsmē pirms daudziem simtiem gadu, kad burtiski noziedznieki veido kaut kādu savu iekšējo izšķiršanas mehānismu, ja, kur, protams, nebija juridiska izglītība. Tad, lai šo attīrītu un lai taisītu to civilizētu, tā bija viena no prasībām. Šobrīd situācija ir uzlabojusies, krietni ir 56, te vēl jāpiemina, ka arī šīs te 56 pilnīgi noteikti daļa no viņām darbojās faktiski tikai formāli, pat ne tādā izteiksmē, pat tās, kas it kā ir, kam ir lietas, bet darbojās formāli, jo īstenībā, piemēram, es zinu šķirēties, kurām ir viens un tas pašs administratīvais resurss, ir viena tā pat adrese, bet ir formāli šīs divas šķirēties, kas īstenībā ir, nu, jau sen apvienotas, tikai tik daudz, ka ne Latvijas, ne starptautiskas regulējums īsti neparedz sādu šķirēties apvienošanu, kā tad rīkst rīkoties, tādēļ, nu, tiek saglabāts, tā teikt, nosaukums un formāli atsevišķs reglaments. Tā kā faktiskais skaits noteikti ir mazāks un pilnīgi noteikti ir krietni mazs skaits, kas reāli skatīt lietas ikdienā. Par šķirēties nešu iecelšanu, norēdīšanu un atcelšanu. Tas jau tika pieminēts, bet es tomēr atkārtošu uzsvēršu šo jautājumu. Jo jau darba grupai sniedzo, nu, līdzdarbojoties Saeimā uz izskatīšanu darba grupās juridiskajās komisijās Saeimā, pacēlās no dažiem kolēģiem, kas nebija bijuši darba grupā, pacēlās jautājumu, kas acīm redzam norādīja, kad šo likuma grozījumus var izlasīt savādāk. Šī te ir viena no daļām, ko noteikti var izlasīt, kam nepievērš uzmanību. Tad likumā ir noteikts, ka valsts tiesā var lūgt iecelt attiecīgi tas pats ir norēdīšanu vai atcelšanu, šķirētiesnes gadījumos, ja puses nav vienojušās par šo iecelšanas, norēdīšanas vai atcelšanas kārtību. Bet arī jāsaprot, ka pusēm vienojoties par strīdu izstīšanu pastāvīgajā šķirētiesā, tā vienošanās, šis viens teikums, nododam strīdu izstīšanu kaut kādā šķirētiesā tādā un tādā, viņš pats pa sevīm iekļauj ietver to, ka puses ir vienojušās par visiem šī šķirēties reglamentu nosacījumiem. Es nezinu nevienu gadījumu, ka šķirēties reglamentos, nu, tad varbūt ir tādi gadījumi, bet ka nebūtu noteikti iecelšanas, atcelšanas, norēdīšanas kārtība.
Tātad puses ir vienojušās par kārtību, kāda ir noteikti šķirēties reglamentā. Šo es tādēļ uzsveru, lai nu, tiešām nebūtu situācijas, kad lieka tiek pārslogotas tiesas, ka kāda nu, ir saņemot lietu par prasīs pieteikumu, atbildētājs pēkšņi metās uz valsts tiesu, lai pirmais iesniegt pieteikumu, lai nu, kaut ko panāktu savu šķirēties neši iecelšanu. Valsts tiesām šādi pieteikumi būtu jāatsaka, nekavējoši, vienkārši jāatsaka viņus pieņemt. Nu, kāda būs praksa, to mēs redzēsim, bet vienīgais izņēmums, kad valsts tiesas var iesaistīties arī pastāvīgā šķirēties gadījumā, ir, ja šī šķirēties nerīkojās, ja šķirēties institūcija neieceļ šķirētiesnesi, vai iecelties šķirētiesnesi, nezinu, mēnešiem ilgi nenozīmē tiesas sēdi, vai netaisa spriedumu, vai netaisa citas darbības, jā, nu, varbūt tādas situācijas pie tam darba grupā bija kolēģi dzirdējuši par šādu gadījumiem, kad prasība ir pieņemta, un iet paiet mēnesis, divi, trīs, un šķirēties neveic nekādas darbības. Jā. Nu, it kā ir pieņemta, ir vismaz nosūtīta. Un arī pat prasītājs pats nevar neko īsti izdarīt, jo nu, atsimēt institūts kaut kur ir aizgājis ilgā atvaļinājumā vai aizmirsis par šo šķirēties. Tātad strīda pakļautības jautājums. Strīda pakļautības jautājums, tas ir tāds atsevišķs jautājums, kas ir jauns, ka var šo šķirēties lēmumu. Tātad strīda, ja tiek iesniegts pieteikums šķirēties procesā par to, ka strīds nav pakļauts pilnībā vai kādā daļā izskatīšanai konkrētajā šķirētiesā, tajā gadījumā, ko var darīt šķirēties sastāvs? Šķirēties sastāvs var taisīt atsevišķu lēmumu veidā, un tajā situācijā ir taisīts atsevišķs lēmums, likums tagad paredz iespēju, ka par šo lēmumu var tātad iesniegt pieteikumu, faktiski par šo lēmumu apstrīdēt, tā vienkārši izskatoties valsts tiesā, lai nu tad tiesa pārskat šo jautājumu. Savukārt, šķirēties ir atstāts otrs iespēja netaisīt lēmumu, un šo lēmumu atstāt jau uz sprieduma, nu, galu nolēmumu sagatavošanas brīdi. Varētu šķist, ka šķirēties, protams, netaisīs atsevišķo lēmumu, lai nu nebūtu šī te kavēšanās vai nebūtu kaut kāds tur savādāks viedoklis no valsts tiesas jāuzklausa. Es tam nepiekrīstu. Tas ir, manuprāt, arī tāds priekšnosacījums, ka visi, nu, pieņēmums, ka visi šķirēties ir kaut kādas ieinteresētas un skata kaut ko tie kādas puses interesēs. Noteikti varbūt situācijas, ka šķirēties pat ļoti labprāt taisīt šādu lēmumu iepriekš. Pie situācijas, kad nav īsti skaidrs, jo nu, mēs, es saprotu, visi šeit ir profesionāli juristi, ja, un es domāju, visi sen jau ir sapratuši, ka nekas nav vienmēr balts un melns. Jā, ir klienta intereses, protams, ir baltas, bet ja vispār skatās, tad nekas nav balts un melns, un mažkārt mēdz būt arī pat neviennozīmīgas situācijas, it sevišķi, ja iet runa par kaut kādu strīdu izstīšanu, strīda daļu, kas varbūt skar vai neskar kādas trešās personas vai par papildus vienošanās, kas ir slēgtas jau pēc lielā līguma, vai viņas ietverts vai neietverts šķirēties līgumu. Tad šobrīd līdz šim nebija šķirēties vien pat iespēja. Šķirēties bija vienkārši, nu šķirēties, es ceru, ka nav jāpaskaro, ka šķirēties līdz šķirēties sastāv iecelšanai ir tad šī institūcija, ja, un tā, ka ir iecelts šķirēties sastāv, tad šis sastāvs ir šī šķirēties. Tad šim šķirētiesai, šim šķirētiesnesim, vienkārši bija jāpieņem lēmums, nu, viņam likties šaubas, ka varbūt nu, 80%, ka ir pakļauts, 20%, ka nav, bet nu, ko darīt, jātais lēmums. Tad šobrīd īstenībā šķirēties esam dot iespēja šo jautājumu tā kā nodeliģēt tālāk, pateikt, ir vai nav, un tad jau skatīties, lai puses cīnās rajona tiesā, un kurš nu pirādīs, vai ir vai nav pakļauts. Teorētiski nianse liktos loģiski, ka kad šis rajona tiesas lēmums pēc tam ir saistošs jau pie izpildraksta izsniegšanas, bet laikam īsti no civila procesa tā līdz galam tas neizriet, bet no to es pieņemu, ka varēs kolēģi labāk nokomentēt no teorijas viedokļa, bet manā izpratnē var būt teorētiskas situācijas, ka kādā mirklī pakļautības jautājumā rajona tiesa saka, ja ir pakļauts, un pēc tam, kad ir izpildraksta izsniegšana, pēkšņi saka, ka nav pakļauts un neizsniedz izpildrakstu.
Par lieciniekiem, jā, par lieciniekiem jau tik stāstīts, liecinieki tad divas alternatīvas un katrai savu plusu, savu mīnusu, ja nu pirmā alternatīva ir nopratināšana šķirēties, kas ir vienkārši, bet tad ja pat liecinieks tiešām pats ir ieradies, ir gatavs stāstīt un gatavs atbildēt. Mīnus, ja, protams, ir tas, ka viņam ir jābūt klāt un otrkārt, ka nav krimināla atbildības, ir šis risks paaugstinātais, ka varbūt liecības nav patiesas. Savukārt nopratināšanai tiesā jau kā minēja ir šis te Pluss ir tas, ka vismaz teorijā var tiesa gan izsaukt piespiedu veidā un gan likt sniegt atbildes, jā, bet mīnus, protams, ir tas, ka ir krietni ierobežotas šīs tie liecinieku nopratināšanas tehnikas iespējas un pašām šķirētiesai, nu, tiešām pat nav iespējas precizēt īsti to nu, kaut kādus jautājumus, kas atklājušies jau vēlāk. Tā. Par pierādījumu iegūšana tiesas starpniecību, nu, tas jau īstenībā faktiski tika apskatīts, tai skaitāts ar lieciniekiem, ja tāds šis instruments, kas dod papildus iespēju šķirētiesai, caur šķirētiesai pēc puses lūguma šos te pierādījumus izprasīt, ja skaidrs, ka tas dos papildus iespējas un uzlabos procesu. Šeit varbūt bija jautājums par to šķirētiesas iniciatīvu, vai šķirētiesai pašai ir jānāk iniciatīvu, Nu, laikam tomēr tā kopējā nostāja ir tāda, ka šķirētiesas procesa atšķirībā no valsts tiesas procesa tiek pieņemts, ka lietas dalībnieki ir nu, profesionāli tirgus dalībnieki, sauksim tā. Un kad attiecīgi šis te sacīksts principam ir augstāka nozīme nekā vispārējais juridiskajā tiesā. Ja, tad. Un skaidrs, ka varbūt situācijas, ka šķirēties pati lemt par kaut kādu pierādījumu izprasīšanu no pusēm, varbūt pat nos, jo nu, tikai tādēļ vien, ka nav skaprotams vispār par kaut kādu jautājumu, kas tad īsti tur notiekās. Bet arī līdz šim jau bija iespējas izprasīt, bet nebija šis piespiedu mehānisms. Šobrīd tiek dots šis piespiedu mehānisms, tad, kur tas varbūt noderīgs, piemēram, nu, tā tiešām ikdienišķi varbūt noderīgs, nezinu, bankas konta izprasīšana, izdruku. Līdz šim šķirēties varēja prasīt vai sūtīt vēstules nesūt, bet nu, neviena banka nedos šos konta izrakstus. Tad šobrīd nu, ir vienkārši jautājums. Konta izrakstus, es domāju, tas varētu būt pietiekami biežas gadījumas, kad šķirēties procesā šī palīdzība nepieciešama. Pats galvenais, laikam, ir beigās, ir tas, ka, protams, visi šie te likuma grozījumi, viņi ļoti uzlabos šķirēties procesu, bet vienlaiks viņi padarīja šķirēties procesu daudz ievainojamāku. Un ievainojamāk tādu viedokļa, mums jau tika runāts par procesuālo huligānismu, man liekas, no labāks apzīmējums ir procesa torpedēšana. Ka tiešām tas ir tāda nu, pietiekami izplatīta prakse, kad, nu, ja nav ko steigt pēc būtības, nu, tad tiek darīts, tiek iesniegti 27 pieteikumi, ir burtiski katru dienu tiek jauns pieteikums par kaut ko iesniegts un tiek mēģināts meklēt, tā teikt, kā ir latviski challenge'ot, latviski būs pārbaudīt, izaicināt, paldies, izaicināt, šķirēties, censties, nu pieķert, nu kaut kur paklups noteikti, noteikti, ja ne pirmajā, tad piektajā solī paklups un tad nu, būs sasniegt šis rezultāts, jā, un to ar to parasti nodarbojās advokāti, jā, nu skaidrs, katram advokātam tajā mirklī savus klientus tuvāks, bet es tomēr aicinātu tomēr skatīties to godprātīgi un lieki neizmantot šīs iespējas. Šajā sakarā varbūt likties, kāpēc šķirēties arī ir tik neinteresēts. Īstenībā kolēģis neredz jau iezīmēja problēmu. Kāds tad katram ir interesi šajā procesā? Skaidrs, kad Latvijā šķirēties neši tomēr lielākoties procesus, tad lietas izskata, tas ir goda jautājums. Nu, kā jau tik nevajag, 150 eiro atlīdzība nekādā veidā nesedz nekādas izmaksas un izdevumus. Un tad tajās situācijās ir šīs nelielais honorārs un kāda no pusēm sāk uzvesties agresīvi, tad tas ir tikai no ļoti dabiski, kad lielākā daļa šķirēties, nes šajā situācijā rēģēs tikpat agresīvi pretīm. Un kas var šist kā tad tā, nu viņš noteikti ir nopirkts un ieinteresēts, bet īstenībā viņam ir dabiska reakcija. Viņš ir atnācis te, nu, tāpēc, ka viņu palūdza nevis naudu pelnīt, ja? Bet kāds ir paņēmis daudz tūkstošu honorāru un tad nu, viņi atstrādā rakstot
entos pieteikums. Ja? Nu, tā ir tā realitāte. Visprīzāk es jārisinu, pieņemu, ka šķirēties nevienu vienu aizdomāsies par jautājumu, ka varbūt ir jāpārskata honorāru izskatīšanas, honorāru veidošanās struktūra, ir jāievieš kāda stundu likme. Kas arī ir atbildi? Kādēļ tiek teikts ārvalstīs, tur šķirēties uz tā izsa un ir tik ļoti procesu aptrunāts? Nu, mēs nevaram īsti salīdzināt, nu, tā teikt. Liela kruīza lainera ar mazu zvejas laivu, ja, no tā izmaksas ziņā un tie resursu ziņā. Un, attiecīgi, to varbūt jums skaļa neteiks, bet daudzi ārvalsts šķirētiesnieši un šķirēties sadzīst, ka ir problēma, ka šķirēties procesu ārvalstīs ir kļuvuši neadekvāti dārgi, jo ir šķirēties institūcijas, kurās šis te šķirētiesnieša atalgojums ir burtiski pēc stundu likmes, pēc augstas stundu likmes, viņa palīgs ir pēc stundu likmes, ir vesela advokāta biroja, kas tikai uz to vien specializējās, kā būt šķirētiesnieši, ļoti labi apmaksāt advokāta biroja, un kāda ir viņa motivācija? Nu, taisīt ir 72 šķirēties sēdes, nopratināt lietasniekus, ekspertus un lietas materiālus burtiski uz ratiņiem vadāt un beigās taisīt spriedumu uz tur 780 lapām. Ja? Tas ir tā realitāte. Un šķirētiešana honorārs, nu, tas ar citu par godīgi nopelnīt darbu, nu, apmēram miljons. Nu, tā ir tā otra galējība, uz ko mēs varam aizvirzīties. Ja? Bet, ja. Tādēļ arī, protams, audio protokols kā pierādījums ir skaisti, bet ja šķirētiesnieks ir honorārs 150 eiro, tad viņam jebkura papildus stunda, ko viņam jāpavāda klausoties, ir varbūt var radīt tādas subjektīvas emocijas. Tā. Jā, nu es teikam domāju, kad es mēram izstāstīju to, ko es gribēju. Bet es gribu teikt, nu, tas tik šobrīd ir izskatīšanas jautājumā, bet es liecos domāt, ka mūsu reglamenta izmaiņas būs tieši tādas pašas, kādas viņas bija vēl pirms 2014. Gada likuma. Pirms 2014. Gada likuma mums šķirēties reglamentā bija paredzēts, ka ir varbūt ārējais šķirēties, nes mums bija saraksts, bet šķirēties sastāv priekšētājiem jābūt no saraksta. Daudzām šķirētiesām tas tā nebija, mums tas bija arī pirms 14. Gada. Jā, nu. Tieslietu ministrijas uzstājības dēļ nācās to mainīt. Pat ne uzstājības, bet no situācijas dēļ, tā teiksim. Grozot reglamentu dosīsiet arī samaksu, šķirēties samaksu. Es domāju, ka... Tā ir jūsu kompetence. Jūs sūdzaties par 56 laiviņām, bet var uztaisīt vienu kruīzes kundu. Tad būs adekvāts tās cenas. Es domāju, ka šis ir tāds jautājums, kas man šis nav jāatbild šajā mirklī. Nu, tad jau, kad būs reglamenta izmaiņas, tad arī redzēs. Skatīsimies. Jā, paldies. Jā, nevienam būs nemaz vietām. Paldies, kolēģim Jāņiem. Nobeigumā paņemšu vēl mikrofoniņu. Jā, paldies, lai pateiktu pāris noslēguma vārdus. Šodien pat tiesi ir aizvadīts tāds Latvijas šķīrieties regulējuma maratons. Atklāt sakot, es neatceros... Nu, vēl kādu reizi, kad tik ilgi un par tik dažādu jautājumu loku būtu diskutēts arī tik plašā skaitā. Ņemot to vērā, man tiešām ir liels prieks, ka beidzot mums ir kaut kas, par ko runāt, turklāt labā nozīmē, nevis tikai pieminot Latviju kā sliktu piemēru ar 200 pāris šķīrētiesām. Likuma grozījumi ir pieņemti, tie ir stājušies spēkā, laiks rādīs, kā tie tiks piemēroti praksē un kas zina, varbūt šī kļūs par tādu labu tradīciju, lai nu jau pēc gada atgrieztos un parunātu par vairāk piemēriem praksē tieši par katru no šiem jautājumiem un vēl par daudz ko citu. Tā kā liels paldies par izturību šodien, jauku atlikušo dienu un tiekamies. Atā!